Test. Latvijas izlašnieki ir bijuši. Ir. Dainis Kasakēvičs, viņa mums bija teinīcā intervija. Mums tagad ir Kanādas izlases. Jā. Nu, nosit, nu, tomēr. Esiet sveicināti, Kristiānu Lūdzu. Tin, kārtējais otrdienas vakars, un pie jums esam mēs pa pāris kausiem. Kas te mums šoreiz ir ciemos? Šoreiz mums ir cilvos cilvēks, kurš manā bērnībā, sūrījos 90. Caur televīziju un savu aktivitātēm atnesa pozitīvismu un tādu, nu, viņš nav normāls, viņš smaida, ja? Mums viesos ir uzņēmējs, kā arī, teiksim tā, bijušais futbolists Elmārs Stannis. Tik smuki sāgi. Tas ir pēc sev aplaudēja. Paldies pirmkārt, ka atnāci, bet man ir galvenais jautājums. Tur galvenais! Kanādas, vienīgais jautājums. Kanādas izlase, tur... Jaunieši izlase. U19. No, jā. Pizza ar ananāsiem ir sūds. Kāpēc sūds? Es jautāju, man garšo. Nē, pagad, mēs to... Viņš ir bijis Lulu ēdienkartē no 90... No paša sākuma, no 94. gada. Tu šo ieviesi? Jā. Jo viņš ir... Tas jau nav tā kā... Tas ir tāds... Honolulu mēs viņu nosaucam nevis Hawaii, jo vienkārši Honolulu, Hana... Ir Hawaii. Lulu, ok. Honolulu, get it? Honolulu, Honolulu. Jā, un nē, tu zini kā, katram ir māte, meita, kleita, ne? Tas tās, visiem pizza ir fantastisks liek, ka tu var likt dajieb ko, un, protams, būs tie cilvēki, kas sāk. Jā, nē, tu var tikai likt... Okay, 3 līdz 5 sastāvda. Well, ok, labi, var arī tā, teiksim, ja tu gribi... Un dzīvot garlaicīgi dzīvi. Nā, es nezinu, vai garlaicīgi, bet, zin kā, ir lietas, kas ir alus, un tad ir visādi aliņi, vai ne, bet, es nezinu, nu, teiksim, tad, kad es dzēru alti, man lāgars garšo, jo man viņš viegli iet iekšā, un... Viegli arī gāja laukā. Nogarš, jā, kā iekšā... Gāja laukā un varēja daudz viņu iedzert un baigi labi, vai ne, un, teiksim, tad kaut kāda nopietnā krēftā, lai nu, viņi reizēm pat, nu, viens iet diezgan ilgi, vai ne, un tas pats ir ar picām un daudzām lietām, vai ne, kad, nu... Elmār, a tev ir ēdiens kaut kāds, ot, ko tu vispār nesaproti, nu, ir cilvēki, kā tu saki, kuriem negaršo, nesaprot picu ar ananasi? Es neēģis nesaprotu vienkārši. Tas, ko es būtu teicis arī. Ko? Neēģi. Nē, man ir kaut kad, kad es atbraucu pirmo reizi Latviju, tad bija topā, teiksim, visādās kafēnicās, bija mazā vitrīna, bija maizītes, varēja laša maizītes dabūt, un arī bija nēģi maizītes. Mēs jau burtiski pagaidām. Kas tur bija virsū? Citrons, sviests, citrons, nēģis, tur kaut kā. Jā, kaut kas tāds. Un tad bija okei, bet man vienmēr, man godīgi, ja mēs saku, man nēģi man atgādina, kā zeķis. Zeķis? Jā, nu tā kā sieriņi. Tā ir man lielākā asociācija, es atvienojos nēģi pasauli cilvēki, es zinu, ka ir nēģi... Ainār, daudziešanā! Ainār piedrīt! Nē, nu es zinu, ka ir nēģi fanātiķi, un nevis tikai nēģi fanātiķi, ir biznesa cilvēkiem, un cilvēki ēd, un tā tālāk. Viņi arī nenormāli dārgi. Un esam bijis, es nezinu tagad, bet esam bijis uz nēģi svētkiem, tā tālāk, un es nevaru, nu tas ir, man viņš tā kā... Šitā man bija gadījums, mēs pagājuši aizskatāšu, ka spēlējām ar Gapoljeriem Sarnikavā nēģi svētkos, nospēlējām Taimu, un viena sieviete, pagaidiet, nāk klāt, un... Nospēlēja Taimu. Jā. Taimu, gitāru. Un ļoti priecīgi, tā kā, paldies par koncertu, un tā, es tā, nu, kaut kas būs forši, un tā... Nēģi. Un tu te nēģi, un tā, paldies. Džeki, kurš grib šos zivs? Ja tu vienmēr var atdot kādam, kam garšē. Tieši tā, un pagājuši tādu atrastu vienmēr var. Es pirmo reizi pagājuši, bet pagājušoju, vispār nezināju, ka vispār... Austers esi dēdaši? Jā, es esmu. Garšo? Nu, zini, es labāk iesūdzu puņķi iekšā un norīju. Sajūt ir tā pati, tikai par to jāmaksā. Bet šitas bija līdzīgi, es vakar mēs bijām sarunās vienu meiteni, viņa viņa saka, ka viņa mēģinās, viņa vēl bija Francija ar vīru, un viņa tur mēģināja, viņa domāja, kaut kādā krutā vietā tieši pie jūras, un tur nāk, nu, svaigs un viss pārējais. Viņa saka, viņa laikam visu, nevien pamēģināt. Es saprotu, ka īstenībā tur vienā mirklī, tu skaties uz to austeri, tā, ka tev viņš ir iegaršojies, tu viņu
Viņš ir skaists, tu viņu redz uz paplāku, viņu daudz, ledus, citrons, viņš wow, atļaujiet manus. Pēc sākumā, kad padomā, kad viņi paņem vienkārši, nu tā, nu, saka, nu viņš ir diezgan mums bija mēnesis, medus mēnesis Parīzē, un es nebiju ēdis iepriekš. Aizgājām uz labu vietu ar sievu visu, atnes uz tādu trīstāvīgā, es nezinu, kā viņi saucās, paplāta, ledu, paplāta. Tā, liela, jā, jā. Un sieva tur uzreiz kaut ko sāk, viņa arī, manuprāt, nebija iepriekš, bet viņa tāda, nu es skatos, zin kā, un minūtes 10-15 es nevarēju, tad pienāca cilvēks, es saku, nu palīdziet lūdzu, kā pareizi, ko vispār, un viņš izstāstīja, ka tur ir citroniņš, tad ir tā franču bagete, un to šitā, visu. Un tad mutē tur jādara tā, un tad jāuzdzer vīns baltais, es, saņēmos un vienkārši es, nu tas ir ļoti garšīgi, man es... Tu izbaudīju, ne? Nu, es izbaudīju, bet... Tas ir process, tā ir leģenda, kas te uztaisīja. Viņš pastāstīja, kā pareizi to darīt, un vispār... Žēl, tas līdzīgi ar seksu, žēl, ka es... Sākumā tu tā, ej kaut kā, un tad saties, kad nopietnāk dāmu, un viņi tu saprot, o, šitā arī var, jā, šitā arī var. Tā bija, jā. Seci bija nobilgt, jā. Burtiski vakar. Labi. Mēs sakām tā kā kaut kas ideālās vakariņās runāt jau. Jā. Bet Elmar, es sagribēju. Tevi, es, nu, okay, es tevi ik pa laikam, vienkārši ik pa laikam, tu parādies kaut kur par futbolu, sastībā ar futbolu, sākumā bija doma, ok, kāpēc, kas un kā. Tu esi no Kanādas, vai ne? Jā. Tu tur esi dzimis. Tu esi dzimis Kanādā, jā. Jā. Šodien varbūt daudz tādu jautājumu, uz kuriem tu jau esi atbildējis, bet es... Es atbildēju šoreiz. Jūrīgs nesim kā. Nu, bēgi gaitās. Bēgi tā kā, gaitās, jā. Jā, tādēļ, jā. Nu, man atsvišķi, viņi tur satikās ar tēt, bet, nu, jauni dzīvoja. No Latvijas aizbēga karlaikā uz Vāciju. Vācijā nodzīvoja kaut kādās nometnēs, Vācijas nometnēs, tur 4 gadi. Tagad nedomāju, ja Vācijas nometnēs vai Amerikāņu nometnēs. Labi, nometnēs. Nu, un tad bija, kad izvēl varēja braukt, tad izdomāja, viņas ģimenes izdomāja braukt uz Kanādu un... Piedzim kolosāls pēc. Jā, čalis kolosāls. Čalis. Bet tu piedzimi tur angļu valodā, kā latviešu valodā? Es kādu domāju, vai es piedzimu un es sāku runāt anglisku? Nē. Nē, ģimenē. Nē, es īstenībā pirmā valoda ir latviešu valoda. Jā. Un es izgāju uz ielas spēlēties ar draugiem, un man mamma vienmēr saka, viss smieklīgi bija, es teicu manam draugam, do you want an apelsīns? Apelsīns? Nu, pareizi. Viņš teica, jā. Es saprotu. Bet, latviešu valoda bija pirmā. Toronto? Kur? Toronto. Toronto, jā? Kā es laikam lasīju. Es tev sagatavu informāciju. Jā, tu man sagatavu informāciju. Jā, vecīt. Come on. Toronto. Kā var no Toronto atgriezties 90. Latvijā? Nu, es... Bet kā atgriezties Latvijā? Jā. Nē, nu, zin kā... Es viens no tiem, kas uzauga tādā patriotiskā Latvijā. Nu, tur īstenībā tā vide, kur... Tu neesi viens no tiem, man liekas, ārzemju latviešu, teiksim, kas emigrācijā zibuši, viņiem tā vide ir daudz patriotiskāk nekā mums... Šeit? Jā. Tu gribi pateikt, jo, ka jo šeit, vairāk... šeit tā latvietība šeit ir pašsaprotama. Savukārt, ja tu esi tālāk kaut kur, tu kaut kā, tu novērtē, nu jā, jo tas ir ikdienā, tu esi Kanādā, Amerikā, Vācijā, Zviedrijā, Austrālijā. Viesis esi... palielam. Nu, nevies, bet tu... Tu jau dzīvo tajā vidē. Mēs jau nedzīvojam tādā kaut kādā nu, slam vai kaut, kur, nu, kaut kādā rajonā, kur visi latvieši visi dzīvo savās vietās. Tad ir latviešu skola, baznīca, ir skauti, gaidas, ir nometnes, ir kaut kādas visādas jauniešu kaut kādas lietas, ko darās, dziesmu svēki. Kanādā. Jā. Kanādas dziesmu svēki, tad ir vispasaules dziesmu svēki pirms tam. Un tad vēl bija visādi, teiksim, lietas, kad, teiksim, cīnījumies. Esmu ļoti daudz demonstrējis par Padomu Savienību un gājis un bijis cietumā un par to, teiksim... Kanādā, nu, jā? Nē, Parīzē. Kā Parīzē tas mēs... Un tad bija tāds vispasaules tāda demonstrācija, kur pieslēdzās pie Krievijas, nu, nevis pie Krievijas, pie Padomu Savienības vēstniecībām pieķēdējās. Ar kaut kādām šiltēm un tā tālāk. Kurā gadā? Kurā gadā? Jā. Nu, aptuveni, 80 kaut kas. 5, 6, 7, kaut kur tur tā. Un es ar vienu meiteni, mēs braucam, mēs studējam Minsterē,
arī tur ir latviešu kopienas un skola un tā tā, es tur studēju vienu gadu. Un, un tad mēs aizbraucam uz Parīzi ar vilcienu no turienes, pieķēdējāmies, un tad tur nāca, tur, zin kā, Džekaru Kališnikovām un vispārējais tie sargi, un, un viņi griez to ķēdu, lai, lai sāp, un, un tad policija atbrauc, mums apcietinājumi, mums aizved, viņi tur mūs aizved uz to, nu nevis uz cietumu, bet, nu, kā. Izolātors kaut kāds, nu, ieceknis. Jā, nu, viņi smējās, viņi saka, nu, mums jūs jāpatur uz kaut kādu laiciņu vienkārši, nu, tas ir jāizdara, kamēr. Tā. Labi, ka tā. Tagad bet viņi īsmēr teica, malači. Tagad tur ko, sakarā ar ko līmēja klāt sevi, atceries? Parīzi, kaut kas līmēja, bet tā vides aktīvisti, jā, bija, kur tie pielīmēja sevi. Līmi ir drausmīgi viņam vēl tur. Jā, tur visādas kaut kāds šitāds, nezinu, tā doma bija, lai pasauli, jo neviens jau nezināja, kas bija Latvija. Pievērs uzmanību. Jo nebija jau tikai Latvija, bija, Latvija jau bija Padomu Savienība, ne, tāpat Lietuva un, un Igaunija. Sen, tur visādas kaut kādas šitādas lietas. Un... Nē, nu, es par to, nu, cik tev gada bija, kad tu atgriezies uz Latviju? 26, laikam. Jā, nu, jau pieaudzis cilvēks. 30 gadu apkārt. 27. Pieaudzis cilvēks Kanādā. Nepatika kaut kas vai kā? Nu, pastāsti, man vienkārši... Ā, nē, nu, es biju pavārs, mācījos. Es vienu gadu nostrādāju pie Rītiņa Kanādā. Tad es aizbraucu uz Rietumkrastu padzīvot un ar, ar meiteni un savu draudzinu toreiz. Un, un Rītiņš bija atbraucis uz Latviju 92. Gadā strādāt. Bija, nu, caterings, nu, bija film. Jā, Film grupi un 200 cilvēku, ārzemnieku visi. Un 92. Gadā, teiksim, nu, tas viss... Tā niša bija jauna. Kur nopir, kur vispār, nu, teiksim, 200 cilvēks pabrot. Nereāli bija, jā, tajā brokas pusdienas vakariņas vēl izbraukuma pa visām mām bija, nu, diezgan tāds... Challengings varētu teikt. Nu, challengings jau labs latviešu vārds varētu teikt. Challenging. Izaicinājumi. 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 Nu, man Kanāda, ne, varbūt ne gluži mani, bet vispār globāli. Kanāda un Latvijā asociējās, kas tas ir? Kļavas lapa. Hokejs. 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 Nu, visi. Jā. Un laikam... Celine Dion. Celine Dion. Vai arī Freberg? Celine Dion. Oh my God, really? Nopien. And I... Bet labi, es nevienāšu tālāk to zināt. Bet kāpēc futbols? Futbols ir viens no populārākiem jaunatnes sporta veidiem, kas tur ir. Viņš ir tā, ka citur pazūk. Viņš ir jauniešu līmenī, ļoti augstā līmenī. Un, un tad vienkārši nebija profesionāli tas, tas līgas jau. Bija, tā, kad es biju jauns, bija Ziemeļa Amerikas soccer līga. North American Soccer League, es NASL. NASL. Jā. Kuris arī tik draftots. Par to arī. Mēs parunāsim šīm atšķirībām starp Eiropu un Zemļu Ameriku. Es to gribēju izmest. Nē. Kas necels. Tas tā nejauši, jā. Kas necels. Nē, nē, nē. Vēl būs. Un, un jā, līmenis ir ļoti labs. Tas, tas līmenis ir foršs. Tikai nav kur iet. Tas pats kā Latvijā, teiksim, jauniešiem. Nu, vēl tas profesionālais līmenis šeit, viņš nav tāds... Nē, iet mūsu jaunieši ir okay, viņi labi spēlē. Viņi visas iespējas ir Eiropa un vispārējais, bet, nu, zin kā, tas stulbā lai pa mazo Latviju, ka tāds sajūta ir, ka, ja tu izieno Latvijas, ka tu esi pamēc Latviju nedaudz, vai ne? Kad tu no Toronto aizbrauc uz Vancouver, kas ir 35 stundas lidmašīna. Tu esi vēl Kanādā. Kanādā, tu esi vēl... No principā, tā kā no Rīgas uz Parīzē, tikai tu vēl aizvedis Latviju. Vēl tālāk, tā kā no Rīgas uz, teiksim, jā, uz jā, tālāk. Bet, un tu vēl esi Kanādā, un tu jūties, tu esi vēl Kanādas kreklā, formā, karogā, vispārējais, ja Latvija, tas ir kāds tāds trusim grūtāk ir. Un vietējais futbols ir baigi svarīgi, kad ir vietējās zvaigznes un tā, kad Mārs bija, viss, vai ne, tas jau bija tāds cits bums. Plus vēl ir tās zvaigznes, proti, komunicēt. Arī svarīgi. Ja viņš ir komunikables, jo varbūt super zvaigzne vai kas, bet viņš ir vienkārši introverts cilvēks, nu, pēc savas būtības, ja? Un atbūt, jā, nē, nezinu, rīt, ja? Jā. Tad arī, nu, viņš ir kā ir zvaigzne, viņš spēlē augstā līmenī, vai viņš ir iedvesmotājs, diez vai? Nu, jā. Nu, vai Mārs, kā piemērs, Mārs Verpakos, viņš bija zvaigzne, vai viņš bija, viņš spēlēja? Viņš bija gan. Gan, viņš bija... Latvijā, viņam... Latvijā viņš bija zvaigznes. Es esmu Māri viss cienis, viņš tā domāja, teiksim... Protams. Viņš īstenībā pasaulē ir tik daudz, skatās, viņš to domāja, ir
tik nenormāli daudz futbolistu, kas ir spēlējis profesionāli vispārējais, viņas neatcerās. Protams. Jānis kaut kas, dāvs kaut kāds, šitas džeks, tāds, whatever. Nē, Māri atcerās, joprojām arī. Bet pasaulē? Pasaulē ne, bet Eiropā tur Vācija atcerās, Turki atcerās labi, kad tur uz Boros. Viss ciempri, es tikai domāju tādā līnija. Nē, skaidrs, ka Māris zvaigznes ir tādas, mēs runām par zvaigznes, runām par mēs. Māris super zvaigzne. Manuprāt, vienīgā zvaigzne vispār sportā. Latvijas sportā. Porziņģis. Jā. Kuru zini? Un es vakar par viņu vispār lasīju. Viņš ir rankots vēl 20, top 25, man liekas. Varētu būt, jā. Kas ir baigi augsts, un viņiem vēl īstenībā viņi labi, nu, par... Ja, principā, nē, varu parunāt. Bet viņiem statistika ir tāda, ka ir tikai ir vēl 10 džeki, kas ir... Nu jā. Viņš ir vienkārši... Viņa statistika ir... Kosmos. Nu tas ir tas, kad... Ot trāpās, tas ir sport, Porziņš ir tas sportists, kurš tiešām ir tā, ka, nu, brīnums, un paldies Dievam, viņš ir no Latvijas, viņš piedzimis šeit, ja, un latviešu valodā, un viņam latviskā kaut mentalitāte iekšā bišķīt ir, kas nes mūs ārā, jo viņš tiešām, viņš ir izcilība Latvijas sportā, bet futbolā, nu jā, mēs gaidām, mēs vēl zinām, gaidām to kaut kā. Nē, nu jā, būs arī, tas būs brīnums. Tas arī būs brīnums, jo, nu jā. Jābūt reāliem, pareizi. Vienmēr arī jābūt kaut kāds zvaigs, viņš jau izcels, viņam vajag kaut kādi, bet varbūt tiem bērniem ir jāiziet ātrāk prom no Latvijas, lai viņi varētu. Nu, šeit arī var diskutēt viens, oh, jā. Viens var... izmantot to, otrs nav gatavs, nu, tas ir vienkārši individuāli. Tas jau būs ir arī tāda Messi, arī, kas 12 gadu vecumā, kas no nevar ģimenes vai Ronaldo arī, cik 12 gadu. Ka mēs tūlīt visus 15 gadīgos aizsūtīsim uz Eiropu un būs, nē, tā nē. Tur jau pašam ir jābūt, ir tas baigais drājs un iekšķi ir jābūt jau no Bet, papildinot Kristiāna jautājumu. Kāds man bija jautājums? Par futbolu Kanādā, kā izgāja, jo, nu, skaties, latvieši, hokejs tomēr vairāk, plus Kanādā. Kā garām hokejs pagāja jūsu ģimenē? Nemēģināju? Bija ļoti vienkārši, man vecās negribēja celties katru rītu 6 no rīta un dest uz hokejs. Futbols bija vēl... Tas bija skaidrs, viņi negribēja ārā, negribēja iekšā. Ir hokeja vecāk un ir futbola vecāk, viņam pilnīgi savādāk. Futbols tur arī ir eiropiskāks, jo tur ir, teiksim, Toronto ir ļoti daudz, kur tu smējies? Ir tik daudz imigranti vispārējais, no, kad tur spēlē, teiksim, ir nu, tāda vairāk kāda Itāļu komandas, un Grieķu komandas un Jamaikas un vispārējais, un viņi visi spēlē, tad tāds eiropisks tāds sajūts. Hokejs vairāk tāds Kanāda. Nu. Jā, un reāli man mamma vienkārši teica, viņi necelsies. Godīgi mamma. Nē, bet es tam spēlēju par to, ka, kā tu minēji, es nebija iedomājis par to, ka patiesībā ne jau bērni ir tādi, bet iedalās cilvēki, vecāki iedalās. Hokeja vecāki. Un futbola vecāki, jo tiešām hokejā ir tas, kad treniņi ir agri no rīta, nu, kad brīvais ledus ir. Kad ir brīvais ledus, nu, te ir brīvais ledus. Nu, brīvais ledus no rīta profi netrenējās, no sīkē no rīta trenējās. Līdz ar to tas ir. Ja tas vecāks ir cīrulis, un pēc tās idejas, ka viņš agri, nu, viņš pat agri darīties. Nē, man vecāki ir cīrulis, viņi ir cīrulis, viņi vienkārši negribēja to darīt, vienkārši, nu, Viņi man sekoja uz visiem treniņiem, viņi ved uz visām spēlēm, viņi man māca skrien augšā lejā par līniju vai ne. Bet tas, tas ir pareizi, ka vecāki iet uz visiem treniņiem, visām spēlēm. Man liekas, tas ir kruti, tikai viņam ir jāzina savu vietu. Arī, kad man bērni spēlēja, es sapratu, ka vecākiem ir jāsaprot, ka viņi nedrīz bērnu priekšā aprunāt treneri. Treneru, tas ir tāds, uz daiepko. Tas ir tāds bullshit. Tiesnes, jā, tiesnes spēlē, nu tas ir visu laiku tiesni. Kas tas pasūt, tas šitot, ok, tas savādā. Bet tu nevar aprunāt bērnu treneri. Trenerim ir jābūt kaut kādā. Autoritāte. Jā, autoritāte. Viņu elks bērnam, viņš klausās, viņš saprot, viņš liek darīt, nu dar un visu. Ja tev mājās tētis saka, neklausies tu viņu sit ar kreiso. Nu kas tas būs pareizi? Nē, nu, kaut kādīgi tu dabūs, bet, teiksim, Tas jau nebūtu trakākais, bet kad aprunāk un pasaka, viņš ir, nu, kas tas par idioti ir. Nu, zin kā, tas ir līmenis. A tev dēļ spēlēja futbolu? Spēlēja, arī Metā spēlēja un Alberta. Albertā bija tas baigi foršais treners bija. Alberta menedžers, Jurijs Žigājus. Kur? Sen, visi viņi zinā, viņš ir aizgājis. Docenko, Juris Docenko. Jā, viņš bija forši. Un tad uz Metu, un Metā bija ļoti forši. Skonto arī. Skonto vēl paspēja? Jā. Mums te ir jautājums, Skonto palika parādā.
Mēs visiem visiem jautājam, par visu jā. Naudu? Jā. Jā. Nu, nē, bet tie visi, kas ir strādājuši uz konto. A, nē, es nedomāju, nē. Jo viens, es teica, nu, klusē, nu, laikam, nē, mēs tā, nu, jā, bišķi palika. Es domāju, ka nē. Bet man, bet tur arī, man baiga, vienlaikas man nepatīk, kad es sapratu, ka treneriem ir algas. Jā. Tagad es uzaugu, treneri bija brīvprātīgiem. Un nu tas tā, nu tas kā tas es jau filmā tikai zinu, ja, ka zemē kā ir tas brīdis, kad bērnus trenē principā bieži vien cilvēki uz brīvprāt, jā, uz brīvprātības principu mazos. Jā. Un iedzinās un mācās un dara visu to lietu un būs viņš savādāk. Un tas arī nozīmē, ka viņiem tas arī, es domāju, ka ir vēl joprojām arī un tas ir protams ir kā kur līmenī, bet es nezinu. Es tur neesmu, es šeit 30 gadus dzīvē tagad Latvijā, es nezinu, kā tur ir. Bet vēl viena lieta ir, kad tiek stimulēti, lai vinnētu. Jā, jā, šis ir mums un arī šis ir tas lielais bullshit, man liekas, jā. Jo nevar stimulēt bērnu treneri, lai vinnē, un puikas sēž uz puikas vai meitenes sēž uz bēņķi, vai ne, kad viņiem ir jo, jāspēlē. Jo rezultāts ir vajadzīgs. Jā, jo tiem bērniem ir jāspēlē. Un kā var viens bērns parādīt savu, viņš vienreiz kļūdās, otrreiz kļūdās. Un tad norēļ nost visu laiku, jo tad kļūdījies. Nost, un tad viņam ir bās mēģināt, jo viņš visu laiku kļūdās. Nu, tev viņam ir jājau spēlēt, lai viņš ir spēlēt. Kad viņam 7, 8, 9. No kļūdām mācās, tās teicis. Kaut kur viņam ir 14, 15, 16, tas varbūt drusiņi savēlēt. Jau, jā. Ne jau, ka viņš sīkais ir. Un arī 14 gadīgais. Nu, tev ir ļoti uzmanīgi jābūt, cik treneri sabojājuši kaut kādu sportistu, jo viņš treneris ir vainīgs. Psiholoģiski viņi psiholoģiski. Kad vienkārši, nu... Kā tev bija Kanādā jauniešos, tur liela konkurence? Nu, man grūti iedomāties, lai... Ko nozīmē tikt Kanādas U19 izlasē? Nu, kas tas par līmeni tajā laikā? Nu, tajā tas, līmenī laikam, tas ir viss, tas ir nu, Latvijā. Ko nozīmē spēlēt Latvijas izlasē? Nu jā, es saprotu. Tas ir, tu esi labākais no labākiem tabāk. Bet kas ir Kanādas futbols 80-ajos? Nu labs bija, teiksim tā, Kanādas jaunādas izlasē, es varu pateikt, ka nu esam uzvarējis pret Meksiku. Esam arī uzvarējis pret Ameriku, pret El Salvador. Nu tas ir tā, ka Kostarīka, 85. gadā bija Kanādā 26 miljoni iedzīvotāju. Nu jā, 26 miljoni iedzīvotāju, un iedomājies, cik ir spēlētāji, cik spēlē. Un tu esi vienalga, lai būtu labākais, no vienalga, arī Latvijā, teiksim, pie mums pusotru miljonu, vai cik mums ir nē, cilvēki. Tas nebija jautājums, lai tur kāds tas līmenis ir? Cik tuvu tu biji tādam profesionālam futbolam? Te varbūt arī... Nu, es tik draftots uz... Ko tas nozīmē? Tas ir tāpat kā NBA, NHL, ir jā, jauniešu draft. Jā, varbūt netik skaipa, bet jā. Un es no vidusskolas man paņēmu, parasti jau no universitātes. Jā. Bet jūs paši pieskatāties un draftam? Tā kā pie... Nē. Nē, tu vienkārši viņi izdomā tā kā... Viņi izvēlās kaut kādīgi, jā. Es nezinu, kā viņi tur izvēlās. Nu, tur ir skauti, kas meklē. Kurš tevi nodraftēja? Toronto Blizzards. Blizzards. Tā kā... Tagad vienkārši Toronto. Toronto Football Club, jā. FC tagad ir. Jā, un tad gadu pēc tam, kad es sāku spēlēt, tad līga bankrotē. Pelē tur spēlē, tur New York Cosmos bija komanda. Ā, viņš... Pelē... Tu pret Pelē spēlēji? Nē, nē. Es vēl skatījos, kā Pelē spēlē, bet es redzēju Pelē. Dzīvā, es aizgāju skatīties, kā Toronto spēlē pret New York. Viņš bija pirmā lielā zvaigzne, kas bija, nu, varbūt ne pirmā, es nezinu, bet tā... Nu, lielākā. Nu, lielāku nevar būt, ka dabūja New York, dabūja samaksā lielu naudu, lai varētu arī Ziemeja Amerikā to futbolu... Marketinga arī, nu, tā. Nu, bet lai pacelt to līmeni, zin kā, tad vajadzīgs tāds zvaigzne, lai cilvēki iet skatīties un... Tukšs tribīnes arī nav nekas nav forša lieta, vai nevajadzīgi. Bet tajos laikos kāds apmeklējums tajā līgā bija? Un tajā laikā, es domāju, es nezinu. Nebija, ja? Nu tā kā tagad. 10-15 tūkstoši, un tagad jau ir nu, mazāk stadions ir Toronto, bet viņš ir pilns. Jep. Toronto spēlēja taču latvietis Raivis Kšanovičs. Jā, Raivis Toronto.
Es līdz galam nespratu, tu paspēji nospēlēt tajā Toronto Blizzards? Es tikai pāris reizes biju, es spēlēju rezervistos un nu, man bija, es biju jauns, man bija 18 gadu. Un tad es rezervisos, rezervistos. Ir kā bezalkoholiski. Jā, rezervistos un netiku uz laukumu vēl. Es domāju, nākošu, kad nākamajā sezonā es būtu izgatavot. Bankrotēja visa līga, jā. Jā. Bet tā profesionāla līga, ka tu arī augu saņēmi arī tā kā? Man bija, es pat nācu, es minimāli kaut kādi vienkārši. Vairāk bija, nu, vairāk bija, tur naudas arī nebija baigi lielās, ka, nu, pelēt droši vien. Tu mazliet. Bet, nē, man bija vairāk tā kā izdevumu un tāds ir sakārtos. Bet tu atceries sevi, kāds tev bija mērķis, jo šobrīd visi taču redz, tur Ronaldo, Messi, Real, Manchester. Ko tu kurš gribēji? Spēlētājs? Nē, ne spēlētājs, kā tu redzēji savu to karjeru, ot, rekord man tur notiek. Tev ir 18 gadu, tu spēlēji futbolu Toronto, un ticamāk, tu zini, ka tu ceri, ka tu spēlēsi labāk. Tev bija pārēcība, ka tu saistīsi savu dzīvi ar futbolu tajā, ot, bērnībā? Laika posmā, kad tevi nodraftēja. Jā, jā, tas bija mans sapnis. Tas jā. Bija tas, uz ko es gāju. Es jau no es nezinu, no 15-16 gadiem jau biju nu, Ontario komandā, kas ir no provinces sadalīta provincos. Un novads, kur tur esam. Mazliet lielāk. Bišķi lielāk. Jā. Man liekas, Ontario province ir jau, es nezinu, cik reiz lielāk. Sešas Latvijas. Un tad Ontario komanda, tad viena Kanādas kaus un tā tālāk, un tad mēģina tikt izlase, kam ir tiec iekšu, un tad bērns, tu sapņo, tu vienkārši trenējies un spēlē un sapņo un darījies. Es sapņoju par ko? Tu par Čempionu līgu tajā laikā vai vienkārši? Nē, es sapņoju par to, ka tu ikdienas spēli. Vienkārši spēlēt. Par Gucci Rokas somiņu. Protams, nē, arī par tādām. Tas bija cits futbols. sapņo par futbolu. Tikai. Nu, man liekas, ka tā ir tā Nauda. Nauda vispār nevajadzēja būt. Tu vecāks par mums, bet arī mūsu laikā, es, nu, man tur bija sapņi Barcelona, bet tas tikai tad sāka parādīties tā televīzija, tā Čempionu līga. Un mēs vienkārši, es nezinu, sapņojām tāds skaļš vārds, gribējām spēlēt futbolu. A tagad, manuprāt, jau tur katrs deviņgadīgais viņam ir tur mērķis, komanda, Messi, tur vot, viņam uzvarēja. Gribas sevi stāvot spēlē. Jā. Man liekas, jā, jau. Nē, nu, lielāka pasaule tagad. Nu, tā. Jā. It kā lielāka, bet laikā viņi mazāk. Bet man liekas, ka tas ir mīnus, jo, kad sākās pirmās grūtības, tad viņš saprot, cik tālu viņš ir no tā, par ko viņš ir sapņojis no paša sākuma. Saprotu domu, vai nē? Un tad tajā... Man tajā brīdī man bija lokāli vairāk. Es arī aizgāju trenēties, es biju 3-4 mēnešus bija Velsās, bija... Tryoutās kaut kādos? Wrexham? Es nevaru atcerēties tā komanda Velsā. Swansea, Cardiff City... Swansea? Ne, kāds Swansea? Swansea... Velsā? Swansea? Jā. Nu, viņi ir no Velsas, bet spēlē Premier līgā. Es tagad nevaru atcerēties. Nu, labi, viena no Velsas komandas. Es biju tik šeit apgājis, bet jā, es tur biju 3 mēneši tur aizgāju. Un gāju diezgan labi, es biju ievainots, ka es aizgāju, kas arī bija tāds, nu... Nu, kā, ja tu esi ievainots, tu esi ievainots. Nu, jā, tu neko nevar tā kā jūrīs ir. Spēlē pret Oxfordu vienā spēlē, es atceros Oxford stadionā. Un, nā, nu redz, tad bija iespējas uz to Eiropu arī. Jā, nu es tiku, nu es rakstīju vēstules un... Nu, pats? Jā, tagad es un mans tēts palīdzēju un vienkārši... Agenti? Nē, nekāda aģenta nebija. Nebija. Viņš pats savus laimus kalējis. Īstenībā, tad, kad es gribēju tikt, nevis, lai tikt uz Ontario komandu, es vēl nebija izvēlēts, mans tētis aizēja vienkārši pasaka, ka tu gribi spēlēt. Un es aizgāju uz uzzināju, kuri man čom spēlē jau bija izlasē. Ontario izlasē arī izlasē. Es aizgāju vienā jaukā sestdienas rītā un es aizgāju pie treneris, ka es gribu parādīt savu. Ok. Viņš teica, ok. Un tad viņš uzaicināja nākamo treniņu, un tad nākamo treniņu, tad es tiku komandā. Redz, kā saka, ka ej, uzprasi tev, pa galvu neviens nestīs. Tieši tā. Sliktākais, ko pateikt, nē. Es zinu, bet tas ir briesmīgi. Mazs piemērs, man viens kolēģis, viņš gāja
pa galerīdu centrs vai Rīgu. Nagars graubies, viņi nav pazīstami. Nu tā kā. Un viņš brutālā piegāja klāt, pateica sveiks, es esmu tas un tas, esmu aktieris tāds un tāds un šās teizgrib, pēc filmēties. Šo viņš filmēs. Tajā filmā. Nu, kāpēc tu saki briesmīgi? Nē, nu, es tā nevarētu. Es esmu cits cilvēku tips. Es nevarētu pieeit klāt cilvēkam, tā kā tekstu. Sveiki, es esmu tas, kas tev vajadzīgs, ņem mani, ja? Man ir tāds, nu, ko te esi, ja? Es pat nezinu, vai es nedomāju, ka es, kas ir vajadzīgs. Es gribu, bet es gribu sev pierādīt, ka es gribu pats redzēt, vai es varu spēlēt tādā līmenī. Un man liekas, kad tas ir jauniešiem jāmēģina darīt, tas ir visādās lietās. Teiksim, cilvēkiem ir bail, zin kā, arī maniem jauniešiem, zin kā, es saku, nu, tu gribi darbu, aizēj uz klavieres durvīm un pasaka, tu gribi strādāt. Nu, nē, ko es tur kurš ir, iešu? Kurš ir, teiksim, tā, teiksim, restorānos vai vienalga, kur tas ir? Bet tas darba devējs jau nezina par tevi darba, vispār. Bet, viņš tam nezina, viņš tāpat nevar izdomāt, ka tu gribi to darīt. Nu. Jā, bet, nu jā, un darba devējs, tas ir lielākais, nu, nevis, tas nav kompliments, bet tas ir, ko tu gribi, ja kāds grib strādāt. Tas jau ir labi, tas ir krūti jau, ka tu, ko tu gribi darīt to darbu. Es saku, vai es varētu nākt strādāt, es gribu pieteikties darbā. Tu uzreiz, es gribu pieteikties darbā, nevis, teiksim, nāk un krāsu, vai kāda mamma krāsu. A, ko jūs tad darāt vispār? Ko, jā, ne, jā, un neiet runa, ka tev grib maksāt, vienkārši grib strādāt. Jā. Kas notikās? Kur, trauma, bet, skaidrs. Visticamāk. Kas, jā? Traumas, jā. Man trākākā trauma bija, es plecs sasit, es gāju, es biju izlasē un... Man bija suprīgākais sezona bija, kad bija 82. Gadā, bija pasaules kausa, vai 4. 2. 2. 2. Itālija, man liekas, finnē, ne? Tino Rossi. Mēs piedzimām, es esmu pieprāvumu. Atsies tādā, Sorry, es pat nekrājos par to kā tajā laikā. Jaunieši! Seņos! Jā, viens. Bet labi izties. Piedod, ka, likām sajūties vecās. Es nejūtos vecās. Bet man patīk, mēs dažreiz šeit ar jauniem spēlētājiem, kad runājam, es jūtos vecās. Šodien es vēl okei izskatos. Nē, nu tā, bet laikā ir bijis tā, ka mēs runājam ar jauniem spēlētājiem, tā kā, nu, čalim, ko 27 vai kas, un tad mēs pēc ētera sākam runāt kaut ko tā un tā. Cik jums ir? 37. Jūs esat tik veci? Jā. Ko? No 27 citiem ir veci jaunieši. 82. Nu, un baigi super, man nenormāli iespaidoja pasaules kausa. Zin kā, skatās, un skaties, tu sapņo līdz, un tu redz, un... zin kā, ir... Zin, ļoti laba vizualizācija, bet es mācījos tajā laikā vizualizēt, un ka tu redz, un ka tu sapņo par goliem. Un... Par vizualizāciju. Tajā laikā pasaules kausa rādīja krāsēni vai melnbaltu? Krāsēni. Jā, un krāsēni? Tev rādīja, ka tev rādīja melnbaltu, tu dzīvēji pēc ar es tev rādīja melnbaltu. Nē, es otrē vēl man neko nerādīja. Nē, krāsēni. Krāsēni? Jā. Nu, jo tiešņā, neesmu tik. Nu, bet es skolā mācījos ar rakstamašīnu, arī kaut kā nebija. Ar spalvu rakstīju, jā, šitā? Jā, ar spalvu. Sveces. Nē, spalvu. Nē. Bet, nu jā, un tad ievainojas bija tāds, kas vienkārši atceros, es vienkārši vieno priekšpēdējiem spēlēm, pirms mēs braucam uz kaut kādu treniņu nometni kaut kur uz ārzemēm, un... Bumba bija gaisā, es skrienu, gaisā augšā, aizsargs sper, es sper, un viņš sper bumbu un izsper mans kājas ārā, un es pilnā ātrumā, es vienkārši ko es atceros, es vairāk ir tā, ka parasti rulē. Jā, tu šitā iegāji. Es vienkārši iegāju tā, man tas bija Hanzas, es mani nogāza, un es nevis slīdēju pa to mākslīgo, bet man vienkārši šitā un palika, un es pārāvu saitas. Jā, un tas ir vienkārši, tāds sāps vienkārši, un slimnīcā iešu, un viss. Bet atkal palielīties, kas man patik. Man... Sadzījāt? Nē, man sadzī, bet mēs, nu tas ir jā, man tad mēs braucam uz pasaules, uz CONCACAF, uz pasaules kausas šito te... Atlases turnīrs? Nu, lai tik tālāk. Jā. Un tur ir CONCACAF, kas ir Ziemeļa Amerika, Centrāla Amerika un Trinidad Tobago, tur kaut kāds šos tevis. Un parasti tikai
18 spēlētājs līdz, un treneris teica, ka viņš ķems man līdz kā 19. Ja es gadījumā izārstēšos. Tas nozīmē, ka tevi novērtē. Vērtē, jā. Jā. Tas man likās baigi forši. Tas vienkārši nu, finālos gols sitiekšā. Ok, negribētu uz to spiest, bet... Bet, nu spied. Bet spied. Nē, nu kā beidzās futbols? Jo, tā arī, tas arī, apmēram... Tas bija beigu sākums, jā. Tas bija, es domāju, ka tas bija beigu sākums, jo tad es tiku uz laukumu pusfinālā. Pret Meksiku un pret Trinidad, laikam. Un tad es, mēs bijām Trinidadā, un es Meksikā tiku pret Meksiku finālā, un es nebija, tas ir izlasē spēlē, tas līmenis uzreiz ir... Tas, ko es saprotu, mēram, divreiz ātrāk fiziskā spēle, divreiz ātrāk, un mentālā spēle ir piecreiz ātrāk. Mm. Viss, kas tur notiekās, un tas stress un vispārējais. Bet es kā kreisais, tā kā kreisais spārns, nu, es nezinu, kā to sauc šodien. Tā tad, arī sauc, starp citu. Nu, kreisais spārns, tad mans labais plecs ir svarīgāk nekā kreisā roka tajā, gan, nu, Nu, jo visu visā, laiku, manī, jā. Jā, tur, zin, kā, ir roka ārā šitā te, un tad nav spēku un enerģiju, un tas ir. Un es domāju, ka, ko es iemācījos tur, īstenībā man nevajadzēja spēlēt. Un vēl vienlaika treneri, un ko es domāju, treners, vēl viņš tev, es negribu vainot nevienu citu, bet īstenībā es tā padomāju, ka arī treners tikai pat, es nebiju iedomājis, ka spēlēšu finālā. Tas bija, es nezinu, 42 tūkstoši cilvēki skatās, nezinu, cik ir miljoni par televizoru skatās, vispārējais, tā. Bet vienlaiko treneri, ja tu esi treneris, ne? Ir vajag tādās lielās spēlēs vai sagatavot spēlētāju dienu iepriekš un teikt, ka viņi spēlēs. No tev pēc spēles dienā, pirms spēles? Jā, zikā, visi komandi tagad sēž, un viņi tagad saka, ok, un šodien spēlēs. Un Elmārs tā, es to... Es nebiju gatavs, es nebiju iedomājis, ka es vispār spēlēšu. Es nebiju gatavs, nu... Yeah. Un tā ir, un tad es domāju, gan trenējs nedaudz vainīgs par to kaut kādā veidā. Spēlētājs pats ir vainīgs, puika grib iet spēlēt, protams, ko viņš neies spēlēt, vai ne? Un, un tad sākās, tiksim, tas ievainojums tam potīt, un es pārējais, nu čau. Bet negribējās pacīnīties vēl tur no tām visām traumām tālāk? Es pacīnījos, bet tur, un... Tad vienkārši... Bet, Elmārs, pacēlēm pat tematu, kad... Es tam, kad es jautāju Riga, bet piemēram, kā ir... Kā jums bija? Nu, kad tu spēlēji tavs augstākais līmenis, redz, ka ir Polija, laikam bija Eiropas līga. Bet kā jums bija? Jūs zinājāt, teiksim, jau dienu iepriekš, ka jūs būsiet sastāvā? Nu... Vai kā tas jums notika? Ko jūs... Lielāka, es nezinu, vairāk laikam tomēr tu jau treniņos saproti pat jau divas dienas pirms, kad sākās tur kaut kāda taktika, un tu vari redzēt, kur ir sākums sastāvs, kur ir rezervs. Tas būs, jā, kā kurš treneris. Jā, kā kurš treneris, bet te es nepaspēju to, ka vajadzēja dienu iepriekš. Ar jauniem spēlētājiem, starp citu, tad varbūt pat sliktāk vēl var nospēlēt. Tev pasaka iepriekšējā dienā, nu, man vismaz tā bija. Un viņš sādaga tā kā? Un tad tu... Gulētējs domā par to spēli tā un šitā un, nu, un pār, nu, ir, kā saka, pārdedz. Jā, bet ja tu, tas ir, ja tu domā negatīvo, bet ja tu domā tikai pozitīvo. Nē, tas ir no katra atsevišķa. Ja... Man, piemēram, labāk bija, tu gatavojies spēlei, divas stundas pirms spēles tev pasaka, tu spēlē. Tu pat nepaspēji tur sabīties vai vēl kaut ko visu dari automātā. Nu. Cik es man vienmēr liekas, teiksim, sorry, bet... Tas ir normāli, mēs pārtraucam viens otru. Tu vismaz mazāk runāt, jā. Varbūt nepienākā šoreiz. Pagaidu, tu otro izdarsi tad. Jā, šitā jā. Bet kad pasaules kausās, vairāk, nu, vienmēr ir, kad, teiksim, rezervists nāk virsū. Jā. Bet jāatcerās, ka pasaules kausā rezervists ir visi, teiksim tā, viņi visi miljonāri. Viņi ir visi zvaigznes. Jā. Zvaigznes. Nevis tikai rezervisti, bet viņi tā ir... Nu, top komandās. Tās ir zvaigznes, kas sēž uz beņķi, vai ne? Tie citās komandās, vai ne? Tad labākie no savas valsts, no lielām līgām un vispārējais, vai ne? Un, kad tie džeki iet visu, kad... nu, interes... Nu, jā, trenis ir... Nē. Jā, tev ir 5 minūtes palikuši spēlē, vai tev ir 10 minūtes palikuši spēlē, es domāju. Kā viņi domā tajā mirklī? Dažādi. Ir bijuši gadījumi, kad atsakās tur 90. Iet. Nu, es saku, kā atsakās, nu, jā? Jā, nu tad tur sots, naudas sots, nu,
tev, tu nevari tā darīt. Bet, ja tas tā ir tāda jocīga lieta. Nē, nu jocīga arī pat ne tādā, tu saki par zvaigznēm, tas ir principā, tu spēlē, tur nezinu, virslīgā, tu kapā, treniņos kapājies un tava komanda tur vadībā 3-0 un tev 89. Davai, iesi. Nu, tas tā izskatās, ka nu, jā, seksīšu pēc, jā. Uzreksīšu. Lai tu neapvainojies. Mans ļoti bieži tā ir gadījies, nu, bet tu saproti, ka tas ir tāds darbs. Šodien tu 89. Bet ir cilvēki, kas ar to netiek galā, sākās psihi, sākās tur, nu, skandāli un šitā. Ka nav viegli, jā, un to, ko tu saki par lielajiem, tāpēc jau viņi arī kļuvuši par lielajiem tiem meistariem, ka viņi saprot, ka tā ir daļa no tās spēles. Ka... Jā, bet to, ko es domāju, kā viņi var uziet un spēlēt tādā līmenī, nu, tas ir, cik kā es vienmēr domāju. Kad tev iemet iekšā tādā karstā zupā, jau iemet iekšā. Karstājā, jā, rītīgi, karstājā zupā, un tev ir, tu esi vēl, tu nes rītīgi iesildījies. Nē, nu, tāpēc arī saka, ka ne, kurš katrs spēlētājs ir gatavs iet uz mājiņu, nu, no, no jo... Bet ne, nevis arī tikai 90 minūtē, bet viņi iet iekšā. Vispār, jo tas ir citādāk, tu sēdi... skaties to spēli rezervē, tev pirmām kārtām jāskatās, kas notiek, otrām kārtām tev no vienas puses nedrīkst būt vienlīdzīgam, tur nu čipa rādīja. Nu, tu vienaldzīgam, jā. Ne, pagaidu, no, vienaldzīgam. No otras puses, tu... jābūt uz komandas vēl. Tad... Jā, no otras puses tu nevari tur arī pārdekt, lai tev emocijas paliek. Un ļoti, ļoti sarežģīti ir. Mm. Man tas jautājums, kas mana urdī visu laiku bija, kad Elmārs minēja tā frāze, ka nu, varbūt jums nevajadzēja spēlēt te finālā. Nu tā. Nu, ne, tevi, bet, ne, bet, tevi, tevi, bet tevi ir bijušas situācijas, ka tu jūti, ka, reizes, ka varbūt un, nevajadzētu man vēl tā, kā tāpēc vajadzētu. Ir bijušas traumas, un tagad es arī vienam tur sāku trenēt, un es redzu, ka mazais tur celi, tur, nu, es saku, kas tev sāp, viņš tāds, nu, grib trenēties, bērns, tā kā tu gribēji spēlēt, es saku, pasaki, ja sāp, nu, viņš saka, nu, jā, es viņam saku, klausies, zinātu, cik reizes es esmu guvis traumas, tikai tādēļ, ka es nepateicu, ka man sāp un es gribu trenēties. Jā. Un es tad izlaižu nevis divas dienas, tu tagad pabeigšu. Pussezonu. Jā, tur divus mēnešus, un viņš tā skatās, es nezinu, neesmu pārliecināts, ka viņš saprata mani, bet tā ir. Nu, tā tur ir arī drusiņas tas, vai sāp, vai tu esi ievainots. Nē, nu... Vai tu esi apvainots? Jā, nē, bet, bet tur arī tāda starpība ir, teiksim, tāda, teiksim, nu, dabu usi, nu, kaut kādas, nezinu. Nu, jā, zilums. Zilums, kas ir, nu, ir zilums, šitas teikt, kā viņa. Anglis viņa sācās Charlie Horse, ka tu... Kā latviski, krīviski butilička, pudelīte, stīvais. Stīvais. Paga, paga, man nav stīvais. Nē. Vēl nē. Un, un... mums tagad uz un, jā. Vizualizē, Elmārs. Nē, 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 nē. Varētu uzlikt uz pīces. Bet, jā, nē, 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 par ko mēs runājam? Par sāpēm, par sāpēm. Par, ah, par sāpēm, bet tas ir, bet, bet es, es atzvēju, skatījos kaut kādu profītu, un viņš teica, tā ir daļa no spēles, un kad viņi baigi jāsaprot, ka tu esi ievainots. Nu, ja tu esi ievainots pirms... Fināli, tad tu esi ievainots pirms fināli, nu, tu neko nevar darīt, no tā ir daļa no spēles. Bet to ir šausmīgi grūti atzīt, man liekas, brīdis, ka saprot, ja tu pateiksi, ka tu, tev kaut kas sāk, tevi noņems nost, un tu nespēlēsi, un kāds cits varbūt sevi pierādīs, nu, un viņš turpinās spēlēt. Nu, tur ir tas, ir otrs vai trenērs, teiksim, ir trenērs, kas, teiksim, ko tu negatavi spēlēt. Tagad mans, teiksim, Kanādas izlases trenērs, mums bija Skoti bija vairāk, jā, tādi treneri, un tādi tādi, tā, tā, nu, cietie baigie, vai ne, un, un es atceros, ka tas kaut kādā treniņā, es teicu, ka man, man šausmīgi galva sāpē. Un nē, normāli, galva sāpē, es domāju, es nevaru patrenēties, viņš, viņš teica, Elmār, viņš saka, tev būtu jāspēlē pasaules, tev būtu jāspēlē kausa finālā šovakar, tev sāpēt, un, vai tu spēlē vai nespēlē? Sēc spēlēt, viņš saka, nu, tu tad arī trenējies. Jā, jā. Viss. Viss dialogs. Viss dialogs. Klausies, kā kāds tu biji spēlētājs? Es redzu, tu tāds nelielā auguma. Tūt, kā viņš to izgudroja? Nē, tā bija jāsaka tā lielāka auguma. Kreisais spārns, liekam ātras bija. Jā, ātras, jā. Kreisā kāja vai labākā? Kreisā kāja. Kreisā kāja. Krosi labi. Jā. Golu City. Jā.
Izcils spēlētājs. Nē, nu man, es domāju, ka tas bija labs. Nu. Kreisā kāja, tas ir jau forši futbolā. Kreisā kāja, zini, kas ir forši par krēļiem, ir, kad, vienliek, kad ir jāmācās tāpat arī viss ir labo arī. Nē, nu tā arī ir par tiem, kas ir labo spēlē, tas pats. Bet, ne, bet netik daudz. Tas, ja tu esi, teiksim, ja ir komandā krēļi, jā. Tad viņi gan automātiski dabūs kreiso pusi. Pareizi? Jā. Nu kā defaultā. Jā. Bet es kā krēls, es dabūju arī spēlēt labajā pusē diezgan daudz. Nu, gāja iekšā un siti pa kasti. Jā. Un, un, un siti pa kasti. Siti pa vārtiem. Jā, bet... jā. No, man liekas, man, man patīk domāt, ka tas bija labs, jā. Video ir kaut kādi? Kaut kur. Nopietni? Jā, kaut kur ir. Jā, es nezinu, es kādīsim tinnēt kaut kā visādi labākie ka... turnieti, turnieti spēlētājs un Forši, Kanādas kausu koledžā vinējām, finālā iesit 4 gols. Nu, gan saspringts fināls bija. Vai ne? Bet, nu, kāpēc, nē? Nē, nu, okei, okay, ja 5-4. 4 bija. Jā. Bet, bet ko es gribēju jautāt? Okei, okay, mēs, tas trauma, no, tā, trauma, jā, viss pārējais. Bet kā tu nokļuvi, ja neskaidri, caur futbolu uz lasīju kaut ko tādu, nokļuvi arī futbolu spēlē Latvijā tā kā? Trīs zvaigžņu spēles, kaut kāds, kas tas ir? Trīs zvaigžņu spēles bija kaut kāds. Nu bija tāds, teiksim, kad Latvija... Es nezinu, kas tas bija laikos? 89. gadā bija trīs zvaigznīšu spēles. Trīs zvaigznīšu, tā jā, saucās? Jā, laikam trīs zvaigznīšu. Un bija pirmo reizi, kad bija trīns latviešu spēlē atbrauc uz Latviju spēlēt ar, nu, kad brīvi Latviju, un tad spēlē, un tad bija tagad tāda latviešu olimpiāda, pasaules, pasaules latviešu pret vietējiem. Vietējiem. Wow. Un tad bija forši, un tad Daugavu stadionā mēs pie pilnām tribīnēm bija atklāšana tām spēlēm, un mēs arī Tas bija futbols, futbols spēle bija. Vienreiz pasākums, vai viņš turējās kādu laiku? Trīs bija, laiku? Bija otrreiz, bet tie, man liekas, tie bija tikai vienreiz. Vienreiz? Un tas bija vienkārši fantastiski. Tas bija arī, zin kā, tas viss, tas patriotisms un viss. A tu pirmo reizi Latvijā? Es biju pirmo reizi Latvijā, jā. Un man brāli, man, mēs apdīvi spēlējām kopā. Jo es lasīju, tā bija... Bet es nevaru iedomāties, kas par sajūtām ir cilvēkiem, kas ne par futbolu, par to trimdu, par to atgriešanos. Nu, viss kopā tas bija viss tāds. Tas vienkārši atvainājās. Jo es lasīju, tā bija, bija intervija mūsu Čav Elvī Ērgli. Čav Elvī, ar Elvī kaut kāda saruna bija. Un kur tu minējies, ka pēc šīm spēlēm tev pat kaut kādas sarunas ir bijušas ar vietējiem futbola treneriem, ka varbūt tev būtu jāspēlē kaut kur Latvijā? Jā, jā, un... toreiz man aicināja, lai es braucu, un man arī likās forši, un, un kad varētu braukt atpakaļ un spēlēt un... Futbolu. Futbolu un varbūt izlasē spēlēt, un tad, tad, tad būtu tāds sapnis. Tik, kruto. Bet bija tie laiki, un es spēlēju ar Raiv... Es vienmēr aizvienu uzvārdu, teicu Trontos, haš... Raivis Šenauč, fāteris. Haš, ar, es ar Aldi pret viņu fāteri spēlē. Šī ir labs. Ne tik labs kā Raivis. Raivis, starp citu, kur ir pazudis, kur tu esi? Pazudis Raivis. Ja kāds zina, kur ir Raivis, zudiet ziņu. Komentāros. Bet nesanāca atgriezies Kanādā, ja? Jā. Nu, tad zin, kā es nezinu. Te bija cita laika, nebija jau Facebooks tajā laika. Tad nebija Facebooks. Tad nebija vispār. Vispār nekā, nu, it kā. Bija internet, nebija kompīšana. Bet runājot par to, okei, okay, pēc tam tu, okei, okay, tu beidz ar futbolu, sapratu, jāiet kaut kā, tu esi mācījies izglītību, tu esi pavārs. Par pavāru kļūst vai piedzimst? Vai kas, jā. Ne, vai ko? Piedzimst vai kļūst par pavāru? Nu, es nezinu, piedzimst. Nē. Ir jāmācīt. Nē, nu, es nezinu, nu, nē, es vairāk, zin kā, daudz Tā kā tas reāls tās ir, kad es esmu restaurants vai, vai anglis restaurantur, francis restaurantur vai restaurators, tas ir restaurants cilvēks, tas, mm-hmm. Tas ir tas, ko es reāli daru. Un es arī uz to gāju, man, sap, man īsmā, man pirmais, man īstais sapnis bija tā, kad es būšu profesionāls futbolists, man būšu savs, savs kroks. Ak, šai mūsu sapņas gribēja būt braukt uz miskas mašīnas tā kā bērnībā. Jā. Yeah. Un stāvēt aizmurē un diriģēt visus, kas tas mēsles met. Tas arī krūt. Es te vienmēr teicu, ka viņš nav normāls. Es gribēju par bārmeni būt.
No. Bet augums ne. Nu jā, lete augsta. Kā augums? Lete augsta. Nu, kastīts vienmēr ir. Lekar cilvēks ar pieredzi. Bet, jā, un par pavāri es vienkārši, es izdomāju, es strādāju, es biju viesmīlis, viesmīlis palīgs, trauks mazgāju, nu, viss no sākuma. No paša. Uz augstu, uz vārnu, vārnītājs, izgāju visu cauri. Un sapratu, ka, lai es, teiksim, reāli, lai es varētu savu restorānu atvērt, man vajadzētu arī zināt, kā aizmuguri strādā. Mm-hmm. Back of the house, vai ne, kas tur notiek to, ko cilvēki neredz, vai ne, kas mītu vēl. Nē, lai vienkārši saprast un viss, nu, nē, es nekad nedomāju par mani, bet lai vienkārši zina. Mm-hmm. Zina, kā komanda strādā, vienkārši kā lietas darbojās, tas viss sistēmas, tas ir tāpat kā futbola. Tāpat sistēmas. Kā futbolā bieži vien treneri ir bijušie spēlētāji. Jā. Un tad viņi saprot, kā jūtās strādāvēs tādā situācijā tieši spēlētājs. Tā, ir... Un kā ar viņu jārunā? Bet Kristianam bija forši, viņš ierakstīja, Džinsi? Ko es gribēju pajautāt, viņš nejautā, laikam es pajautāšu. Kā ir biznesu šeit atvērt 90. gados? Krūti. Tā pirmais bija Lulu, ja? Vai? Nē, nē, man pirmais bija Fredis vecrīgā. Fredis? Un es teiksim tā, kad es, kad es atvedies no man ģimenes Kanādā, mēs tu visi... Tu viens šeit atbrauc? Es atbrauc viens, nu, man, man drauga, man kolēga, man partneri, Pēteri, un es, kad es lidostā, es manai... Manam tētim teica, nu, ja, ja esam mašīnas avārijā, nu, ja es gadījumā nomirst avārijā vai mežā, nu, tad es zinu, ka bandīti to arī izdarīšu. Un, tu to teici tēvam? Vai jā, kam? Un es, jā, es tēvam to pateicu. Nu, lai viņš zina. Ja tu brauci... Jo es jau biju, es jau biju, es jau biju te vasarā, es jau sapratu, ka tev, tajā laikā bija bandi, nu, tajā bandi... Iespēju, iespēju laiks mafiju bija. Mafiju un bandi, man bija... 92. Gadā es atbraucu, un 93. Gadā. Ir skaidrs, ka būs jāatrod jumts, ka nevar strādāt bez tā, un kad, nu, kad tu esi... Un tad bija, tie bija pilnīgi citu laiku, tas ir, te bandi pa visu laiku staigāja pa... Jo arī viesam man jautājumam bija tāds, vai, tu, vai, vai, vai tev redz, bija jumts? Redzāmi. Jā, bija jumts. Es tā nevarēju. Jā. Jums tas ir, tu maksā, kādam vispār nav sakara ar tevi, vienkārši tāpēc, kā, kā tas strādā? Tas apmēram ir... Aizsargā tavu biznesu? Nu, tā aizsargā tev... Nu, mums bija diezgan skaidrs, kad apmēram pateica, ka nu, vienkārši, ka viss būs kārtībā. Pirmkārt, negribas, lai bandīti sēž. Restorāna, nu, tavā kafēnicā. Mm-hmm. Tajā laikā bija tā, bija pilnīgi savādāk. Tev daudzos, kad es atbraucu, bija mežsargi, zemsargi. Bija zemsargi. Daudzos krogos sēdēja, stāvēja, teiksim, šeit stāvēja stūrīgi zemsargu formā. Kā apsargs? Jā. Tā kā, jā. Un, tad, automāts, un arī bija aps, nu, tad vēl nebija apsargu firmas, nebija, nu, tad nebija apsargu firmas. Un, un kad bija tāda, un, un, un tā, un tad mēs to taisīs stāvēs, kaut kāds cilvēks dzer un tusējās. Un tur formā viens stāvlāk. Viens stāv ar pistoli kabatā vai kaut kā. Nu, reāli. Un bija bandīti. Un, un tad bija, teiksim, nu, mafija. Un tad bija bandīti, mazie, mazie bandīti visu laiku, teiksim. Tajā laikā bija Adidas formās, ķēde, plikpauri, skūtie. Nu, pilnīgi, teiksim, izcēlās. No, principā, tas pats, ja tev būtu Adidas forma un ķēde. Jā. Jā, tieši tā kā. Aivars, tu iefotošēpēji. Come on! Un, un, nu, jā, tev bija cita laika, un tas bija, tu bija, nebija bail. Nebija likuma. Nu, bija bails. Es sakā, man bijis pistola pie pieres, man bijis visādi bijis kaut kādi, nu, bija tumša Rīga, zini, kā nav tā, ka pilsēta bija tumša un, un, un nebija apgaismot veikali vēl un, un visu, un cilvēki bija pelēki un, nu, tā kā vēl izgājuši tikai no padomu laika. Un dārgais jaunais futbolists, tas, ka tu sev senčiem saki, ak, Dievs, man no Juglas jābrauc uz, nezinu, uz Skonto stadionu, uz treniņu, jo tas ir tālu, ir tik bīstam vienam braukt, ko tu dirs ej un spēlē. Paldies! Šitā. Jā. Šitā drīkst jūtumā. Mēs jūtumā varam. Jā, jūtumā varam. Tev Fredis tā arī bija pizzerija vai restorāns? Kas tas bija? Nē, Fredis bija mēs zemūdeņu rūpnīca. Mēs uztaisījām submarīnas, nu, garās... Mēs iesmaisas. Tagas tā kā Subways. Subways. Jā, Subways? Es zinu. Jā, mēs sākam ar to, bet nevis tādā...
tik profesionālā līmenī, nu, kafos. Šī tāds cepas. Nu jā, un mēs tas bija, bet mēs bijām pirmie. Nu, a kas tajā laikā vispār? Reāli. Pirmie, tagad pirmie ārzem, tād un bija... Nu, arī picā viņš bija viena no pirmiem. Jūs un Jānīts. Jūs un Jānīts bija pirms mums, tā varētu man teikt. Man galvā ir... Tu, tas man, ir Jāni... tas, uz kuriem tu man esi. Jā, viņi vēl eksistē, fucking. Jā, jā. Bērnības garša. Bet pirmsā bija Lulu, man picā Lulu un Jānīts. Kurš bija pirmais? Tas ir Jānīts vai jūs? Jānīts bija, mēs viņu, arī, jūs... mēs viņu tā īsti neuzskatījām par picas īstenībā. Nu, viņi arī kaut... Bet, nu... bet jūs bijāt tie, kas atnesa to Latvijai iedvesa, kas ir pica. Tie bijāt jūs, principā, kas iedevot yeah. šēli. Nē, nu, zin kā, ei. Es domāju, ka tajā laikā mēs izdarījām daudz vairāk. Mēs ienācam ar lielu... Mēs tikai neatvērām pīcēriju, mēs atvērām, mēs uztaisījām... Nu, mēs bijām krāsaini. Mūsu logo ir no 93. Gada. Nemainās, jā? Kad viss bija pelēks un brūns. Kā piemērs, iedomājies tajā laikā. Mums bija Valdemāra iela, bija pirmā pīcērija, un man, es negribēju krāso, es gribēju, lai man fasādu nokrāso un kaut kādās krāsās, un pilsētmāksliniec, yeah, yeah. pilsētmāksliniec, toreiz teica, viņa teica, jūs ārzemnieki, pilsētmāksliniec, jūs ārzemnieki brauciet uz šeien, mēs esam latvieši, mums ir dabas krās, brūns, zaļš, bēž, šitātē jūs ārzemnieki ienākiet un gribat visu neģeru un žīdu krāsas. Es biju... Šito gan laikam YouTube nevar. Nē, bet es biju mēms, es biju vienkārši, es nevarēju ticēt, ka tas varēja iznākt ārā no... Lūdzu, šeit uzzīmē, Aivar ieliec bildīti, pīcas šēles formu un krāsas, kā vēl minēja. Cik skārdinoši izskatīsies. Nē, bet tajā laikā bija tāda, visa pilsēta bija tāda, nu, padomu laika krāsas, un kā brūnās. Kāda bija, tāda bija. Jā, tur bija tikai kāds četras kāds pelēks bija, kas grīdz krās bija kaut kāds... Jautājums, kuru tu laikam uzdevot. Un tad mēs ienācam iekšā, un es vēl, teiksim, televīzijā bija Pits TV, pirmais... Tur bija saistība. Redzis. Pica TV un Pica Lulu. Lulu. Nē, vienkārši... Tas ir sakratība tāda, ja? Ēķis atnāca uz Pica TV. Ēķis uztaisīja Pica TV un kaut kādīgi, un tad es aizgāju. Es atceros Pica TV. Nu, jā, jā. Jā, Pica TV. Tas ir tāds, ka tur nav saistība tieši, nu, teiksim, tu neesi veidotājs Pica TV. Nē, nē, nē. Ēķis to taisīja, un Ēķis jauns kuķis bija tā laikā, jā. Nu, tie bija, un mēs bijām tie... Pionieri. Bet, jā, bet mēs ar enerģiju darījām lietas, un kā arī televīzijā tie, kas atceras, es biju vienkārši biju, es to nedomāju, es biju, bet... Tu smaidīji, bļāvīgi. Es smaidīju, man trakoju un darīju visādas lietas. Un... Kas, kas pa veci, visi Latvijas, zin kā, tu, pat, ja mēs mēģinām būt jauta, rīta pārēdēju tāds, šodien gaidām saulēns laiks. Hei, Jāna! Tas viss ir normāls. Klausies. Viņš smaida. Par picām. Tev bija kaut kāda, nezinu, piemērs, no kura tu ņēmi, vai tas ir šeit viss radies tāds oriģināls? Nu kā, nē, es uzaugu pica. Nu, tā kā šeit Latvijā ir, jā. Ir kā dzīvo visā pasaulē pēdējos 50 gadus. Nu tas, kad viss ir tā kā normāli tagad. Nu, kad ir lielveikali un... Nu. Nu, teiksim, ekonomis līmenis varēja būt augstāks, bet tas, kad nu, tā vienkārši tā brīvība, tā ēšana, dzeršana, ka tu var iet kaut kādās visādās lietās. A kā cilvēki uztvēra šito, nu, tādu? Tā kā McDonald atvēršana līdzīgi, pizza. Rindas vai ne? Kā, kad Lulu atvērā? Jā, uzreiz populāk. Jā, mums bija baigās rindas, jo ir, nu, ir, nu, nebija nekas daudz tajā laikā. 94. Gadā vēl Maķīts vēl nebija Latvijā. Jūs pirms Maķīšu. Jā. Mēs pirms Maķīšu. Man liekas. Jā. Būtu jāskatās, bet es domāju, ka mēs, jā, mēs, es domāju, mēs bijām pirms Maķīšu. Klausies, labi, ka tu nekļuvi pa futbolu. Kāpēc?
Nu, skaties, cik daudz labu darbu izdarīju. Tas cik daudz labu darbu izdarīju. Bet stāsts, man es ilgi domāju par šo vakaru, kā mums saruna, jo tu esi viens no retajiem viesiem, ko es pirmo reizi mūžā satieku dzīvē. Jā, es esmu saticis gandrīz katru dienu. Nē, nu labi, es arī saticis, kāds, kas es esmu, ko pirmo reizi. Nu, ka es tevi pirmo reizi mūžā vispār tā kā, nu, klātienu, mēs esam redzējis pasākumos vai kā, nu, es zinu, tas ir Tānis, viņš ir, nu, bet mums nav nekāds kontakts bijis. Ir okay. Un, es tad domāju, ka par tiem 90. Vēl, ja? Jā. Kā bija, kad tu esi atbraucis no ārzemēm, tas bija plus, nu, no apkārtējiem. Tas bija tā kā bonus, jeb tas bija mīnus. Vai kā skatījās uz tā? Kā uz tu skatījās, kad tu atbraucis tā kā un darījies šeit bizīt? Nē, nu, protams, daudz skatījās, daudz bija tādi, o, viņš ir atbraucis, viņiem tur nesanāca. Daudz tādi. Tad bija tādi, kas, no jā, ārzemēs, viņiem vieglāk ir. Nu, viņiem piķis ir vai kaut ko tam. Mēs atbraucam. Visam čomiem desmit šūks aizņēmēs. A, tev bija piķis? Mēs atbraucam uz Latviju ar, man liekas, starp 7 un 10 tūkstoši Kanādas dolāriem. Tas... Uz ko mēs dzīvojam, dzēram daudz. Daudz. Tusējamies. Bez alkoholas. Un atvēram pirmo kafēnici, kur paši strādāja, krāsoja, taisīja, darīja visus augšā un tā tālāk, pirkam lietots mēbeles, pārkrāsojumu, darīja, arī tajā laikā mēs to darījām. Un, jā, un tad tā, kur bija kaut kāds bonus, ir vienkārši, tas viss bija jauns, lai 26 gadi. Tagad cilvēks saka, 26 gadu tu esi jau vīrietis. Nu, es nezinu, nu kā ir, ļoti nopietni. Es neesmu pārliecināts, ka 37. Jā, bet 26 gadi, man dēlam 26, viņi jauni trako, dzera, tusējās, strādā, domā, pazuduši, vēl meklējumos un tā tālāk un darās. Un mēs atbraucam šeit, zin kā, atbraucam šeit, viss notiek, te viss forši, te ir... Nu, kā forši citiem likās, nu, kā varēja atbraukt šito bardaku, kas bija jautājums daudziem teikt, nu, kāpēc jūs atbraukt šito bardaku? Man nu, tu atstāji Kanādu, lai atbraukt uz bardaku. Nu, bet tas jauns ir, tas bardaks jau... Challenge kā tas? Nu, tagad, klausies, piemērs. Talencijas kvartāls. Forši? Yep. Jā. Bardaks. Nu, jā, bardaks. Pareiz. Bet foršs bardaks. Bet foršs bardaks. Tāpēc, ka apkārt visi bardaks sakārtots. Bet, teiksim, tāds biezais klients, viņš riet iekšā, viņš ir bardaks, kas tas ir, vai ne? Varbūt Latvija, varbūt līdzīgi, tas var, ne tādā bardakā viņš nebija, bet tādā, zin kā, nu, tevi, tas jauns, tas bardaks, tas ikdiena, tu jau aizbrauc uz, mēs jau, kad aizbraucam atvainājumā, vienalga, kur tas varētu būt, mēs jau neredzam, mēs neiedzīvojamies tajā politikā, tajā visos sūdos, kas ir, mēs jau ievanas, wow, for šitas te vēsturiska veca pilsēta. Tas jau nolaist. Latvieši. Tas jau nolaist smājas tur, bet tas ir, wow, cik smuki. Jā, man bija tā, zin kā, nolaist mājas, pazies modas žurnālās, kur stāv skaistās sievietes Eiropā. Viņai ir pie kaut kāda noplakušā siena, viņai ir kaut kāda savā Gucci drēvē vai kaut ko tamlīdzīgi, bet tā siena ir kaut kāda tur nu, viss nolipus un tur kaut ko tamlīdzīgi, bet tas ļoti kolorīts ir, tas faktūrs ir un viss pārējais. Un es atceros, es biju vienam, tad viņš ir, šās mājas tik forši un visu, un skatos, un es arī skatos kā tāds, zin kā, ir, jūs toši vien redzējuši kaut kādas vecās mājas Rīgā, ka viņas ir ļoti romantisks skaists, viņas aiziet uz remontu, viņa nomazgā viss nost, faktūra, nu, viss ir izlīdz un viss pēc. Bet, paldies Dievam, ir izpildes gāzes, kāds esi pāris gadiem. Baltus pāris gadiem. Jā, bet tas tā ir, un man viens arī viņš teica, jā, man tev tas varbūt liekas romantisks, mēs šeit dzīvojam. Bija grūti brīži, bet tādi, ko daudz? Tu atceries sākumā. Daudz? Daudz bija, jā. Nu, sākumā, jā, bija visādi grūti brīži. Nu, tas, kā tur pārtaks bija liels, tāds viss iestādēs. Nu, iedomājies, tev valstī nebija likumdošana vēl. 92. Gadā vēl nebija? Nebija sakārtot. Nebija, nu, bija beidzies, kaut kas bija beidzies. Bija beidzies, iesācis, tu nevar Latviju dabūt savu brīvību. Jā. Tev ir jāuzties jauna likumdošana, un tev viņi ir jāievieš, es, un tad nāk jauna. Lai žīgi saprastu, ja? Tev ir tā, tev ir mīlestība, ja? Tev ir mīlestība, ja? Tev tā mīlestība beidzās. No. Ir jāpēt laikam, lai tu atkal būtu gatavs jaunai mīlestībai.
Nē, šito nezinu. Saprotu, un 93. Gads bija tas pa, tā bet, pauza bija. Kā ir vispār ar tā atļaujām? Nu, šobrīd mēs domājam vērt vaļā. Pagā, es teiktu tā. Pēdējo 3 gadu... Jūs ir kaut ko vaļā, jā? Plānā. Nu, tas ir ārprāts. Pēdējo 4 gadu laikā Latvijas futbols, nu, Latvijas futbols, kas tās virslīga un vispārējais, liekas ļoti sakārtojies, salīdzinoši ar kā bija pirms tam. Vai mēs varam būt uz paralēlis ar futbola sakārtotību un uzņēmēja darbības sakārtotību? Tā kā. Droši vien, zikā, ir... Tur pilnīgs, tas ir Latvija pilnīgi ir bija izgājis no padomu laikiem. Tas jau nav tikai, ka tas bija 90 tas gads, un tas bija padomu laika, un sākās brīvība un brīvā Latvija. Viņi ir un vēl padomu laika domāšanas un visas iestādes, teiksim, bija, kādas viņas bija, un tajā laikā neviens jau negāja, es nevaru teikt neviens, es nav modīgi, bet lielākā nebija, daļa negāja. Bija savādāk, tur gājis darbu, tajā laikā svinēja vārdienas un dzimšanas dienas, tas bija tā kā, es tik daudz ziedas nebija redzējis, tagad jau iedod puķi kādiem, zin kā, jā, atcerās, bet tajā laikā bija apmēram, kam ir vārdiena šodien, un nevar aizmirst, un tā reāli, un iestādēs, ka gāja, es atceros, ka gājām, zin kā, kaut kādas licenas kārtot, ko tam līdzīgi, un klauvē pie durvīm, un atver, nu, zin kā, bija tās slēgtās durvis, jau nebija, zin kā, ir tā kā tās slimnīcās kaut kur, vai pie daktera, tagad tā ir kaut kur, kur pieklauvē, un saka, nu, ka nevar nākt tieši, jā, jā. Tā tālāk, un tad pieklauvē, un mēs esam aizņemti, un skaties, un tur ir, kūk, šampaniets, visi kolēģi ir kopā vienā istabā, tas nozīmē, ka vispārējie nu, istabs ir ciet un tā tālāk. Un nenāk Elmars, tas, ka man vajadzētu to un to, man vajag 10 parakstus. Au, jūs visi esat šeit, jūs varat parakstīt? Nē. Bet jūs visi esat šeit? Nu, nē. Nē, tur bija, es jau pat nezināju, kas bija vajadzīgs, tur jau, un tur jau vēl līdz, zin kā, likumdošana nav, tu atnāc un viņi pasaka, tev vajag šito papīru, un tu viņus atdabu, un viņi saka, un tu domā, ka tas viss, un viņi saka, nē, bet tev nav šis un šis, es saka, bet tu jau varēji to pateikt, jūs to varēji pateikt pirms tam, viņi saka, es jau to pateicu. Es nezinu, zin kā, nebija nu, uzrakstīts, nebija viss sakārt. Jūs paši visu šo kārtojāt, jā? Nu, mēs tikam galvā, cilvēki palīdzēja, gāja kaut ko palīdzēja. Jā, bija forši cilvēki, kas palīdzēja, kas, zin kā, nevar saprast to visu to šitā. Zin kā, vēl bija tas, ka nebija telefonu kultūra. Nu, jā? Nebija telefonu tādu. Nu. Nebija tik daudz tie telefonu, un nebija telefonu kultūra. Kā es atceros, ka vienreiz zvan tagad, nu, reāli. Reāli arī, kad lielās firmas sāk iekšā, bija apmācības, kā runā, komunicēt un tā. Yeah. Reāli, nesaka, ka cilvēki nemācēja runāt, bet bija savādāk. Mm-hmm. Bija, apmēram, teiksim tā, es zvanu, es saku, labdien, vai Jānis būtu? Jānis nav. Es zvanu vēlreiz. Es saku, labdien, es sapratu, ka Jānis nav, vai es saku, Jānis nav! Gan vēlreiz. Es saku, es jums teicu, Jānis nav. Es sapratu, Jānis nav, bet ja nu gadījumā viņš kādreiz atgriežās. Vai jūs varētu lūdzu palūkt viņam, lai viņš piezvan, vai es pat nezinu, ko mēs to piezvanīt, ja nevarēju piezvanīt. No, jā. Vai to, ko darīja Jānis, dar kāds cits? Zinu, bija cita laika. Man bija, es gribu piezvanīt uz Kanādu, man bija jāiet uz viesnīcas Latviju, un bija jāpiesaka tālsarunu, un tad viņi pasaka, jā, jūs varat nākt šo vakaru 7. Vakarā, un tad tu ej un tev ieliec kaut kādā. Bet, bija cita. Tātad tas bardaks bija tāds reāli, teiksim, šitāds bardaks, nevis tā kā, nu, kā talents kvartāls, teiksim, tas bija tāds vairāk. Jā, mēs sapratām, jā. Varētu saprast, ka bardaks. Zikā, tas, talents kvartāli ir bardaks, bet tur iespējas dabūt pa galvu ir krietni mazāks. Jā. Kā tur, jā, un tev pa galvu, teiksim, ja tu esi piedzēries naktsklubā, kā piemēram, bija tāda vieta poļi. Poligrāfi uz Lāčplēsu, laikam bija. Kino 52, man liekas, kad, ne? Nē, tas bija starp Čaku un Krišam Baron, man liekas. Ah, tagad tur ir kristīgā iestāde. Es
tu zini. Man liekas, jā. Nē, nē, es nezinu. Bet tur bija tā, kad es atceros, ka tur, zikā, tur baigi dzēra. Nu, mēs tur arī dzēra savā. Tas bija šnaba laiks. Un, skrūve. Un skrūve, ja bija. Un dzēra simts uz simts. Jo alkohols bija lētāks nekā visi miksi. Visās sūls bija dārgs. Salīdzinoši, viss bija import un viss tā tā. Bet piedzējies bija apsardzis un klubos un tā tālāk. Viņš ņēma, teiksim, Džek, un daudz bija, teiksim, tādi bija, kas kritušie. Zin kā, tur bija savādāk dzeršana tālāk. Reāli šnaps. Zin kā, tagad šitā nebija alzi bodas. Vīskijs rūms tagad. Alzi bija uz pokām. Tas, kur es atceros, kad es atprotu, domāju, alti, mēs no Kanādas dzeram alu. Nu, alus ir tā kā nacionālais dzēriets. Es izlaistu tāliņu, jā. Pirms pauzes. Uz reklāmas pauzes. Kamēr es atceros, man bija jautājums, kas bija sagatavojis mājās, jā. Tad tā, Picelū, jums ir reklāmas, man patīk, jūs mēģinās taisīt, jā? Jā. Arturs arī. Un, es tikai tādu stāstu dzirdēju, ka bija episka kampaņa, jums bija notiesā šēli. Jā, bija tā. Aivar, te tu iemontēji to video, ko es aizsūtīju. Elmārs kaut kāpēc nelēbīgs. Jā. Nē, man... Un kā es sapratu, kad, no Džekē tā ideja bija, un kad viņi piedāvāja jums, jūs esat ideja forša, bet nevajag. Un viņa, pēc tam viņi paņēma nomauca to, ko mēs te redzam ekrānā. Aivar, tev video ir, te ekrānā redzam to. Tik kruti! Nenormāli forši! Viņš bija, es nezināju, es reāli nezināju. Es zinu, ka Šķelkungs man šito nekad laikam nav piedāvs, bet ja tas tur esi... Nu, kas parād... bijis, nu? Jā, bet tajā laikā, nu, viņš tur bija tāda. Un mums gāja outdoor kustamās šitā tā reklama. Un es uzzināju, nevajag. Šito nevajag. Vienkārši šitas ir pārāk personīgi un nevajag. Un Džeki nomals tā vai tā palaida. Jā, mēs dabūjam balvu labāko autora reklāmu. Bet tas gadā. Bija tieši, es pat atceros to reklāmu, ka viņi, es gāju kaut garā, bet wow, tas ir tik forši, ka tu pielāgojies. Tam, gāju runa par pizza šķēli. Par pizza šķēli? Nu, tas ir pizza šķēli. Kad tiesāja to pizza šķēli? 2000 sākums? Nē, vēlāk bija šķēli. Bet, jā, un tas bija tāds... Respekt. Bet pēc tam, tu negribi... Tas ir, zin kā, tas ir, cim, man pārējāties, viss, nē, šis nav labi. Mēs varam šitas, mēs varam... Bet nebija mēģinājumi tur iespaidot jūs kaut kā pēc šī? Nē, es domāju... Bet tas bija tā ir reklāma. Bet varēja, bet varēja. Varēja. Varēja, un tas ir, tas, nu, nav. Un arī tas pārāk personīgi, zin kā, tur visādi sūdi notiek Latvijā, bet... Tagad tās personīgās lietas notiek kaut kādā vietā. Nu, viss nevajag, it's just business kaut kādā. Bet anyway, just business. Tas ir forši, tā ir viena no reklāma, ko es vēl tagad atceros, ka tāda akcija bija, un respekt, pēc lūdzu pa drosmi. Pirmā spēle Kanādā bija vienkārši, es iznācu ārē, es domāju, oh my god, cik viņi bija labi un cik viņi bija lieli, agresīvi. Beidzot. Un tādi, labi, tagad arī dzingles ir pamainījies, ir. Tie veči visi bija lieli, tie vēroja, tie kanādieši, viņi visi bija gari. Un fiziski. Un daudz tie spēlētāji, tie maziņie nav, ja agrāk teica, ka futbols, agrāk, kad es biju... Maz liekam kājām. Maz liekam kājām, bet nu mazī itālīši. Futbols tā, aug. Un viņš aug tagad, un tur ir gari spēlētāji, un tad ir, zin kā... Klau, tu biji Kanādā, nu, tajā pusē. Es vienkārši esmu izteicis tādu domu, kad es skatījos ASV vēl labāk par Kanādu nostartē. Kanāda beigās tur... ASV smuk spēlē. Pasaules kaus nākošais ir ASV, Kanādā un Meksikā 2020. Kanādā, ASV, Meksikā. Jā. Un īsu laiku, viņš beidz nosacīt. Bija arī tas, ka 97. Gadā man bija ASV pasaules kaus. Un viņi... Tur bija tas stāsts. Es nespēlēju skatījos. Un tur bija tas stāsts, kad nu, man kā Eiropietim bija tas jau tādi, ka tajā kontinentā futbols līdz tam principā nav bijis, kā mēs uzzinām, ir bijis, ja? Bet varēja just kaut kādu to piešpricu, kā viņi dabūja tiesības rīkot šo pasaules kausu, kad
Nu, sāka būvēt. Sāka būvēt, bāzes, sāka taisīt, sāka interese. Push up tā kā. Es par ko šeit papildināju Kristēns, par to, ka jau tagad ir foršas komandas Kanādai un ASV, nu, Meksikai vienmēr ir līmenī, ka vēl ir 4 gadi mājas pasaules kausa un ka tas kausa, kad varētu kādu no šajiem divām izlasēm izšaut. Kādu domā? Esam vienmēr, nu, tagad Kanāda pirmo reizi tikus, jā. Jā. Un pirms tam es teicu, es visiem uzlīdzu, kaut kad Amerika vinnēs. Pasaules kausu. Jā, viņi kaut kad, viņi arī šoreiz, viņi jūt, viņi skaidri spēlē, vai ne? Un Kanāda arī, tur tā pirmā spēlē, kad viņi iznāca, viņi nenormāli skaidri spēlē. Tikai viņi nevarēja iesist vārds. Viņiem zaudēja 1-0. Viņiem neviens, nu, iedomājās, tie pārsvarā kanādieši, kas spēlē Kanādā. No, viņiem, Alfonso Davis viņiem ir. Jā, tas, kas... bet visām lielām komandām ir zvaigznes, kas jau spēlē kādu... Jā. Nu, jā. Ar vārdiem, ko mēs zinām? Ar vārdiem viens, kaut kāds, divi, kaut kādi, nu, ja tev ir Strikers, kas ir zvaigzne, Nu, viņš ir, tas ir viņa darbs, viņš vienkārši pieskarās, viņam jau tie vārti lai gan, ir. Lai gan arī, redzi, ok, mēs zinām, tas spēlē, kas spēlē Eiropā, ja? Nu, tas, lai būs arguments tam, ka Eiropā tomēr ir lielā, augstākais futbola līmenis kā tāds. Nu, jā. Nu, ir naudas pārējais. Jo es pieņemu, ka arī Dienvidamerikā, nu, ir tie vietēji čempionāta spēlētāji, kur tur nāk miljonus cilvēku, kas spēlē vispārējais, un viņi ir zvaigznes. Nē, viņi ir tur zvaigznes. Arī Kanādas spēlētāji ir Kanādā ASV, viņi No? Vai viņi tur ir zvaigznes? Jā. Domāju, ka nē. Viņi ir zvaigznes starp futbolistiem. Nē, labi, Kanāda un ASV ļoti daudz Eiropā spēlē. Vienkārši kā es arī, nu, tu skaties, tu komentēji spēles, tu skaties to Premier Līgu, nu, spēlē tur, nezinu, uzvārdu vienkārši no debesīm paņemšu. Nu, Johnsons. O, Johnsons. Nu, un Johnson, kā? Un viņa brālis Johnsons. No Johnsons un Johnsons. No kura sporta veida? Nē, un, nu, tu taču nedomā, nu, vismaz es par nacionālu tāti, par pasi. Nu, nē. Anglis, tur Skots. A tu paskaties, tad Kanādas izlases tos pierakstus, tur bija Valencija, nu, Spānijas klubi. Labi klubi. Un Eiropā daudzi spēlē. Es domāju, ka ar visu to, kāpēc es to jautāju, ar visu to, kā ASV un Kanādā un nu, Ziemeļamerikā prot attīstīt sportu, sportu kā biznesu, es domāju, ka MLS līga augs un man... Es pat teiktu, ka cerība ir, ka 26. Gadā mēs redzēsim ļoti nu, tādas draudīgas izlases ASV un Kanādu. Jā, yeah, es domāju, ir ļoti arī svarīgi kā mēdija parāda, kā televīzija. Nu, Amerikā to prot. Jā, un futbola televīzija ir, nu, tagad es skatījos futbola, man liekas, bija, nu, 2-3 kanāls. Nu, tā, vai ne? Tā kā Latvijas... Jā, virslīgu. Kad skaties. 4 tagad rāda. 4 kaut. Ej, tu nost. Un tā ir baigā starpība. Un kā runā, un kā, teiksim, es nu pat arī kaut kur skatījos Facebookā kaut kāds, izdomā to vārdu, bet no pasaules kausa kaut kāds šitas. Highlights bija. Un tur bija... Angles, man liekas, vai runāja kaut tam līdzīgu. Komentāri. Kā viņi komentē. Jā. Un kā latvieši tādi mierīgi. Tā kā mēs runājamies šeit. Tā ir mentalitāte. Hei, Dēmis, hei, tā esam ko atālis. Jā, un tā kā brazīlieši, kad ir gols. Un ir gols! Es arī tā izdarīju, kad gaidīju savus pirmos, es pasaules kausu kovetēju, un man pirmās divas spēles bija 0-0, un tad, kad es neatceros, kurš iesita, es šit, Šveica, man liekas, un es uztaisu šito gol, un tur komentāris dalījās, vieniem patika, otru teica, kas par traku. Kas viņš dulsi, jā, jā, jā. Bet šitas ir tas, tā kaut ko tur grīsto enerģiju, un tas viss, tas tā televīzija arī ir baigi svarīgi, ka tagad viņš ir, zin kā, ja cilvēks skatās basīt NBA, viņš skatās NFL futbolu, viņš skatās beisbolu, kā viņš ir viss, kā viņš ir komentēt, kā statistika ir, kā parāda zvaigznes, kā pasniedz zvaigznes, kā izstāst par tiem spēlētājiem un par treneriem, un tad ir aiziet, tad vēl, nu tas viss, tas ir viss
uzbūrts kaut kādā veidā, ja. Un futbols ir beidzot, teiksim, mēs zinām, cik gads, ka viņš ir iegājis tādā līmenī. Tajā top 5 sporta. Ka viņš ir skatāms, nu, kad, nu, kad viss tās lietas ir. Un... Mēs esam pa Kanādu runājam izlasē. Nu, es atvēru, un pat viņu lapli vaļā. Tu nav klubu. Kādu klubu? Nu, lielo klubu. Nu, lielo nav, bet Eiropā nu, kad šo Baročiki, Minnesota, Montreal, Red Star, Belgrad, aizsargas, Celtic, Hatjas, Sport, Turcija, Celtic. Who cares, Montreal, Chaves, Portugāli, Toronto, Malmo, Zviedra, nu. Montreal. Nu, Malmo, liela komanda. Pussargi, Montreal, Porto, nē, es, nu, Danze, Bešiktaš, Toronto, Watford, Toronto, St. Johnson, Skotija. Uzbrucēja Tijuana, Meksika. Meksika, jā. Reading, Club Brugge, Trois, Valladolid. Bayern, Munich, ok, Lille, Basel. Principā, pakaļā līnija. Nu, pakaļā līnija, kā saka, pakaļā. Viņi ir labi spēlētāji, pakaļā. Bet viņi, tie nav zvaigžu klubi. Jā. Tur nav zvaigžu klubi. Nu jā, tad no tālē, cikā, tas, bet viņi izaudīja. Nē, nu tāpēc viņi no grupas arī neizgāja, bet Kanāda, kur bija Kanāda 20 gadus atpakaļ, nu, viņa tu nebija pasaules kaut. Ja mēs no ģeogrāfa skatu punktu runājam, nebija tu, turpat. Bet netika, tā kā, tāpat kā, teiksim, kad es spēlēju jauniešu izlasē, tā ir pirmo reizi, ka jauniešu izlase tika uz jauniešu pasaules kausu, kas bija Baltkrievijā. Toreiz, un es netiku. Pasaules kausa Baltkrievijā? Jaunieši. Jaunieši. U19, jā, bija Baltkrievijā. Un, teici man, tur viss bija tip-top. Un, jā, bet tāpat braukt. Jā, nevajag braukt Baltkrievijā. Bet, bet, nu, tur arī. Tur jau tad bija Lukašs? Nē, nu, jā. Nē, nu, nē, droši. Ticamāk, jā. Bet tajā laikā tāpat tas ir krūta aizbaudīt. Nu, protams, pasaules. Bet, tu to sevi korētu, kā aizmaukt, nu, līdzīgi. Bet, jā, un Kanāda, un, nu, tas vienmēr tur ir, tur. Jā. Bet, Elmār, Elmār, tu esi bijis uz, tu dzīvo, tev 30 gadus jau mitnies Latvijā, Latvijos mājas, un tu esi bijis, kad Latvijas futbola spēle. Jā, es tagad izlases. Baigs, jā. Un tagad man sīkē bija mazāk, un, un kaut kad arī bija tā drusiņa tāds vēl lielāks tas nu tas hypeinch hypeinch bija kad bija Skonto Halle bija kad Halle vēl aizvien ir tas tik ilgi sen pagad kad tu biji es godvārds es senāsim es nezinu es Elmāra ir forša jo gribas saprast es gribētu īstenībā aiziet es šogad aiziet bet es reāli numuru Es vienu šo numuru. Vēlāk pēc. Jā. Pievienosim Elmāru PPK šatam, tā kā tur ir. Jā. Viņš saitīs to. Jā, izlases spēlē šogad Skontos stadionā. Jo, jaunais Daugavas stadions, kur viņi spēlē, it kā viņi vajadzētu spēlēt. Mēs meklējam feikos iemeslus, kāpēc tur nevar spēlēt. Mainam zālā, Ziesmasvētu, vispārējais. Jo Skonto neatbost, nu, standarta. Paga, uz pirmo spēli Elmāram vajag aiziet pie mums uz pa pāris kausiem FKPPK, otrajā līgā, tur ir labākā atmosfēra. Labi, sarunāts. Mēs tevi atvilksim. Jā, nē, nē, bet pagribēt, bet es... Es pat nezinu, kā tā kustība tagad ir. Pilns stadions, ja? Nu, protams. Nē, nu. Ja tev, ja tev ir maz vietas. Futbolu, tu, atkal mēs dendistojas atgriežamies. Toreiz sāki bizīt, kruķīt, muķīt. Futbolu vispār aizmirsi vai kaut kur gāji? Jā, kaut kā arī, zin kā, tur tas viens mieklis ir, kad tu... man tas sports bija nopietns. Mhm. Un tad spēlēt... Es saprotu tevi. Jā, tas ir baigi grūti. Nē, bet... Tas ir, ka tu mīli to spēli. Kā šaba labi, bet kā. Es tevi vienkārši nespēlēju, es spēlēju kā, nu, tas ir nopietni spēlē. Un tad, kad tas ir viss... Es prieka pēc... Es kaut kādīgi... Nemāki, negribi. Nē, es nezinu, man bija prieka... Negribēju, nemācēju. Arī tad, kad es biju, jā, es tikai spēlēju daudz cits spēlēju, basīt spēlēju, volejbolu spēlēju un tā tālāk. Viss kas jums ir? Žiga arī saka, es basīt spēlēju. Nē, viņš par augumu tagad sāka. Ā, sākās, jā. Nē, bet tiešām, un Žiga saka, man patīk basketbols. Es saku, Žiga. Nu, viņam nesaprot šito Elmār. Nu, man ne, bet es saku, Žiga, bet kā tev var... Var spēlēt. Es biju Daugavpils rajona čempions. Par to ir stāsts. Nu, jā.
Piedod, tas nav Ontārio, tas Nā, Daugavpils rajons. Jā, bet tas ir forši. Bet tu spēlē, un tu jau labi spēlēji, vienkārši tu nevarēji dankot. Ja nē, nevarēju, nemelošu. Nu, ja nebija čoks, es paceļu. Klausies, bet vispār, kāpēc, kas mums jāizdara, lai Elmārs... Tānis atnāk uz Latvijas futbola virslīgu. Piedod, aiziesim. Nē, bet kas mums, tu neesi līdz šim bijis, kas būtu tas, kas būtu jāizdara? Lai Kāds tu atnāk. Es nepatīk, nezinu, Es neteiktu, ka nepatīk, es vienkārši neesam bijis, neesam. Es pat godīgi sakot, es laikam, man neviens nav, ne jau, ka man neviens nav personīgi uzrunājis, bet man nav, es esam nav bijis. Nav satkarsmes nekādas. Jā, man, es domāju, teiksim, ir kaut kāds marketings, viņš netiek līdz manīm. Ne, nu, kaut kādos manos kanālos, vai esmu pa vecu, vai esmu nesmu, nu, kur ir marketē. Kaut? Soctīklos. Jā, bet viņš tāpat kā Lulu, teiksim, es vienkārši man marketinga vadītāju, ir kaut kādi cilvēki, kas, nu, netiek pie viņiem. Viņi nav tajā pareizā vecumā vai kaut kur. Targetningā tik kaut kādā. Target markets nav iekšākā. Un droši vien, kad man arī futbols vienkārši nav līdz maniem kaut kādīgi atnāks. Mums ar Kristiānu Aivaru un PPK ir marketing. Uzdevums šogad tevi iesaistīt Latvijas futbolā. Atnāks. Labi. Paldies, Elmā. Teiksim, Lulu, es zinu, ka mēs ar Metu daudz gadus esam strādājuši, un ar Metu kaut kādīgi ir bijuši. Jā, ah, pareizi, Metai ir konkursi, pica konkursi. Konkursi, tad puslaik. Mēs arī starp citu Nē, stāst par to. Meklējam pica sadarbību. Jā. Bet stāst, kāpēc, Džeki, es jautāšu tev kā sportistam un Elmāru tev kā bijušajiem, bet tagad ir pica biznesa pārstāvim. Kāpēc ir kaut kāds tās stereotips? Ātri lai... ogļu iedrāt. Tu esi iedzēst, tu teici špits, vai tu teici pits? Pits. Es dzirdēju špits. No, šprits. Tu gājuši špits. Bet stāsts par to, kāpēc bieži vien, kad komandas futbola dažādas pēc atdod. Spēles ir ātri, pica? Ātri ogļu iedrāt. Tas ir kas? Tas no kā sastāv pica. Ne, kāpēc ir? Nu, kāpēc bieži vien? Pēc spēlēt futbolu sādi pizzu. Tas ir vienkārši forši. Pizza, saprat, tā foršā lieta par pizzu ir, ka atnāk kaste, un viņa atver, nu, tas arī bērnībā, viņš atveras visi lec iekšā, un tas ir tāds, viņš ir atkal tāds komandas ēdiens īstenībā. Vienalga arī, vai tā ir ģimenes komanda, vai draugu komanda atver. Tas ir, kas ir forši par pizzu. Elmārs runā par emocionālo. Es runāju par fiziologisko. Tie ir ātrie ogļhidrāti. Tev pēc spēles ir tā saucamais ogļhidrātu logs, kad tev viņu vajag papildināt, lai atjaunotos organismus. Tas ir tāds bullshit. Ir, un tāpēc drīkst koliņu iedzīt. Profesors Žiga. Nē. Nu, stāst. Nē, nu tā. Tā tas notiek. Varbūt, jo jā. Ikdienā tu nevari ēst pizzu, ja tu esi profesionāls sportists. Ai, tu neesi profesionāls sportists. Tad varēs katru dienu Paldies. Sūtīt. Paldies. Lulu piedāvājam 1+1 ļoti izdevīgs. Ak, šitā jā. Kā tu zini? Es zinu, tu stāstīji. Elmār, man personīgi tagad bez visādiem jokiem prieks tevi iepazīt tuvāk. Daudz ir dzirdēts, daudz ir lasīts kaut kur tā no debesīm, bet... No debesīm. Alleluja! Foršs stāsts un tiešām prieks, ka Latvijā ir cilvēks, kurš ar tādu futbola pieredzi, nu, tas ir kaut kas unikāls. Nu, tagad... Tas ir kaut kas spēks sen. Jā. Nu, ar to arī foršu par 90-tajiem, ar ko mēs vēl varam parunāt? Jā, man jau liekas, ka tas jau nav tā kā tik sen, bet tas īstenībā ir. Bet tas ir fucking sen. Mēs runājam par 30 gadiem. 30 gadu veciem notikumiem. Apadies. Te prezentiņš tev, alus paliknīšu uzlīmītes un pa pāris kausiem krekliņš. Paldies vēlreiz, kā atnāci. Paldies. Un, bet izloze. Vēl izloze. Un no tavas rūpas. Kurš no mūsu Patreoniem? Cik picas tu esi mūžā uztaisījis, kā domā? Tā, nu, personīgi vai? Nu, vispār. Kāda, nu, cipars svārstās? 100 tūkstoši? Nē. Vairāk? Es domāju. Kontekstu mums ir Patreoni. Paldies, kas katru mēnesi mūs atbalstā ar naudiņu.
Un paldies Lauva Salam, ka mūs uzņem tik. Tallinas 30, mēs neko nemainām. Tallinas 30, Lauva Salas. Forš veikals, man patīk. Tāds droši nāk. Ģimeniska fiška, un te visi Latvijas saliņi. Un šeit izspēlēsim arī PPK krekliņu. Elmāra roka laimīgā izvilks un izlīdz. Kurš no musājiem? Tas, ko deizvēl, tas var uzsmot. jā. Es nezinu, kāpēc īstenībā cilvēki maiz šitos tevēs. jā, jā. Kurš izvilks? Ko es tagad maiz? Lai jūs redzat, ka tas... Šitas bija izkrits. Laimīgais nukrita. Šitas bija izkrits. Un... Vinnētājs ir, oh, mans dēls, es esmu teicu, ka dēdē, Ilze M. Ilze M. Viena no nedaudzajām dāmām mūsu pulkā, tāpēc forši. Viņai nopat bija vārdiem, tad viņai pienākās. Tu visas vārdiem nezini. Pa tādu pašu krekliņu kā tev. Niu, vienkārši bija Ilzes. Ah, šitādu pašu. Jā. Man nebija nekādā sūda loterijā jāpiedāvāt. Man vienkārši iedēl. Bet Ilze M. Tu esi vinējusi un... Baudi, priecājies. Ar šo arī nobaigšu. Ar šo arī beigsim. Elmārs Stanis šodien bija ciemos. Paldies Elmāram, paldies Lauva Salom, paldies Patreoniem. Abonējiet kanālu līdz piecītim mazliet. Paldies mūsu bezseifam un nospied lejā to sūda, to nezinu kā to subscribe vai to laiku, jo tas mums jau palīdz laikam. Es... Jā, čau. Astala vista, baby. Astala vista, baby. Astala pasta. Paldies.